Labdien! Šoreiz jau ceturto reizi pēc kārtas Finanšu nozares asociācijas sadarbībā ar Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameru, Latvijas Banku valsts ieņēmumu dienestu, Finanšu izlūkošanas dienestu un Zvenēta advokāta biroja Kobalta organizē semināru, kas veltīts tēmai par pret Krieviju un Baltkrieviju noteiktajām sankcijām. Nolūkā skaidrot uzņēmējiem, kā pareizi sankcijas piemērot, nodrošināt, ka tās netiek apietas un ka mēs visi kopā varam panākt miera atjaunošanu. Vēlētos teikt, ka sveicu jūs jau ceturtajā pasākumā, bet nenoliedzami tas, ka sankciju piemērošana turpina būt ārkārtīgi karsta aktualitāte, neliecina par to, ka galvenais un būtiskākais mērķis būtu panākts. Līdz ar to nenoliedzami ir jāturpina uzsāktais un jāveic sankciju piemērošana atbilstoši nosacījumiem, lai attiecīgi arī mieru Ukrainā un Krievijas agresiju būtu iespējams pārtraukt. Šodien pievērsīsimies tēmai, kas veltīta sankciju darījumiem ar paaugstināta sankciju riska apiešanas valstīm, proti runāsim par tām situācijām, kurās darījumi notiek ar valstīm, kurās šie riski attiecībā uz sankciju apiešanu ir lielāki. Runāsim par preču, importu, eksportu uz minētajām valstīm. Noskaidrosim, ko vispār nozīmē paaugstinātam sankciju apiešanas riskam pakļautas jurisdikcijas. Galvenajā tātad mūsu šīs dienas nolūkā nodrošināt, ka sankcijas tiek ievērotas atbilstoši, tās netiek apietas, un rezultātā mēs varam nonākt pie miera atjaunošanas Ukrainā. Šodien runātāja loks mums ir tiešām plašs, un var droši apgalvot, ka tie ir viena no vadošajiem jomas ekspertiem sankciju nozarē. Būs gan Latvijas Bankas pārstāvi, gan Finanšu izlūkošanas dienestu pārstāvi, gan valsts ieņēmuma dienestu muitas pārvalde, tāpat arī Bankas, Svedbank pārstāvis un Zvernāts advokāts, kurš tātad praksē ikdienā palīdz uzņēmējiem veidot iekšējās kontrolas sistēmas, tai skaitā sankciju ievērošanas nodrošināšanas jautājumos. Un lieki vairs nekavējoties, kā pirmo no runātājiem, man ir tas gods pieteikt Kristaps Markovski, kurš ir Latvijas Bankas naudas atmazgāšanas novēršanas pārvaldes vadītājs. Kristaps mums šodien pastāstīs par sankciju apiešanas riskiem un to pārvaldību. Lūdzu, Kristaps. Jā, paldies, Laima, par pieteikumu. Labdien visiem. Pirms es sāku ar saviem slaidiem. Un ņemot vērā, ka man ir tas gods arī atklāt mūsu šodien semināru, gribēju arī vēl akcentēt šo sankciju apjomu, šo būtiskumu sankcijām, kas ir piemērotas pret Krieviju. Kā jūs zinat, ir jau 10 kārtas sankciju, kuras ir pieņemtas pret Krieviju. Personu skaits, kuras ir sankcionētas, ir ļoti liels. Privāta personas pārsniedz 1000 cilvēku skaitu. Tāpat ir daudz dažādu sektorālo sankciju, kuri attiecās uz importu, eksportu, ierobežojumiem, pakalpojumu sniegšanu, tā kā kopumā mums visiem tas ir bijis izaicinājumiem bagāts laiks, un es teikšu, joprojām ir. Tā pašā laikā mēs arī sekojot līdzi, kā veicās ar sankciju piemērošanu, redzam, kad ir arī sankciju apiešanas gadījumi, mēģinājumi un personas, kuras, teiksim tā, mēģina šo situāciju izmantot vai atkal ir situācijas, kur cilvēki varbūt nav pietiekami iedziļinājušies sankciju jautājumos, līdz galam sapratuši, kā sankcijas attiecās uz ikvienu no mums un cik svarīgi mums visiem ir sekot arī šo sankciju piemērošanai. Kā Laima arī pieteica, šodien tad vairāk runājām tieši par sankcijas apiešanas riskiem, ko mēs esam novērojuši, kas ir tās tendences, kā sankcijas tiek apietas un kas ir tie riski, kam mums vajadzētu pievērst uzmanību mūsu ikdienas darbā. Šeit ir apkopots tādas trīs aktuālākie riski, jeb veidi, kas tiek izmantoti sankciju apiešanai. Tad kā pirmo var minēt citu jurisdikciju izmantošanu, tas attiecās gan uz preču pārvietošanu caur šīm jurisdikcijām, gan arī maksājumu veikšanu. Primāri tās ir NVS valstis, Turcija, Serbija, kas parādās analīzes datos kā valsts, kuras tiek izmantotas.
Tad kā otru veidu varētu minēt patiesā labumu guvēja slēpšanu, mainīšanu, kur sankcionētās personas, kuras atrodas īpašnieku īpašuma struktūrā, mēģina slēpt savu kontroli šajos uzņēmumos vai arī mainīt šos patiesos labumu guvējus, lai šie uzņēmumi vairāk nebūtu pakļauti sankcijām, tai pašā laikā saglabājot savu kontroli. Un kā trešo, tas ir citu maksājumu sistēmu izmantošana, respektīvi maksājumu sistēmas, kuras vājāk spēja noķert, teiksim, šo sankciju apiešanas riskus vai nav piesaistīti, teiksim, šiem Eiropas regulējumiem vai Amerikas regulējumiem, kur šīs sankcijas ir pieņemtas. Kā populārākie veidi ir kriptovalūtas izmantošana vai Ķīnas arī maksājumu sistēmas. Pastāstot arī vairāk, ņemot vairāk, ka mums ir uzsvers uz paaugstināt risku valstīm šodien, tad drusciņi arī ievadam par paaugstinātas valsts riska konceptu. Šī ir lieta, ko finanšu sektors jau piemēro ilgstoši, un tas attiecās ne tikai uz valstīm, kuras ir sankcionētas vai kuras atrodas šo valstu tuvumā, bet arī uz citiem riska faktoriem, taiskaitā korupcijas riski, drošības situācija attiecīgās valstīs. Šie faktori tiek ņemti vērā, nosakot attiecīgās valsts risku, izmantojot dažādus publiski pieejamos informācijas avotus un pamatojoties uz šiem publiskās informācijas avotiem un vērtējumiem, šīm valstīm tiek piešķirti šie riski. Un attiecīgi atbilstošiem riskiem tiek arī pastiprināta pievērsta uzmanība. Ja mēs runājam tieši par sankciju apiešanas riskiem, tad šeit mēs varam izdalīt divus lielākos blokus. Tās ir NVS valstis. Šeit ir minētas dažas no valstīm, kā Kazahstāna, Armēnija, Azerbaidžāna un trešās valstis. Tās ir valstis, kuras tiešā veidā neatbalsta vai nav iesaistījušās Eiropas Savienības sankciju piemērošanā. Šeit varam minēt Turciju, Ķīnu, apvienotos Arābu Emirātus, Serbiju. Ejot tālāk, es sākšu ar preču importa-eksporta datiem. Pirmais slaids attiecībā uz šo tēmu mums parāda, ka kopumā eksporta un importa apjomus Krieviju nav mazinājušies, skatoties tieši, teiksim, vērtību izteiksmē. Šeit parādās vērtība, ne apjoms, kas ir importēts, eksportēts. Protams, ir jāņem vērā arī cenu pieaugums, kurš ir bijis šajā laikā, kas arī ir kaut kādā veidā to ietekmējis. Bet tendenci mēs redzam, ka sākoties kara darbībai, gan importa, gan eksporta apjomi samazinājās, un pēc tam, sākot jau no maija, mēs redzam, ka šī līkne ir gājusi uz augšu, un šie importa un eksporta apjomi uz Krieviju ir palielinājušies, principā sasniedzot iepriekšējos apjomus. Tad atsevišķi arī analizējot preču eksportu uz NVS valstīm, esam izdencējuši virknu valstu, kur ir būtiski palielinājies eksporta apjoms. Un šeit primāri mēs redzam, ka tā ir Kazahstāna, Kirgistāna, Armēnija, kur salīdzinājumā ar 20. un arī 21. Gadu šis palielinājums ir ārkārtīgi liels, kas liek uzdot jautājumu par to, vai šīs jurisdikcijas netiek izmantotas, lai pēc tam tālāk potenciāli šīs aizliegtās preces, kuras nevar eksportēt uz Krieviju, nogādātu Krievijā. Šeit arī importa dati, kur principā tā aina ir arī diezgan līdzīga. Mēs redzam, ka ir bijis palielinājums no Kazahstānas, Kirgistānas, Armēnijas, kas iezīmē līdzīgu tendenci, tāpat kā eksporta dati. Tad mūsu kolēģi arī Latvijas bankā mēģināja izvilkt datus, lai saprastu, kas ir preces, kas tiek eksportētas uz Krieviju kaimiņu valstīm. Tā kā šeit ir kopā visas šīs kaimiņu valsts saliktas,
un atspoguļots tādā preču griezumā, kur mēs redzam ar tumšu zilo krāsu, ir nesankcionētais eksports, kurš patiesībā nav mainījies, viņš ir saglabājies tādā iepriekšējo gada līmenī, bet mēs redzam, ka tas palielinājums ir noticis tieši uz luksus precēm un precēm, kuras ir ievietotas sankciju sarakstā. Tā kā kolēģi ir atlasījuši šīs preces pret preču kodiem, kur ir pieejami regulā, lai varētu secināt, uz kā rēķina ir noticis palielinājums. Tā kā šie dati liecina, jā, par paaugstinātu sankciju risku, kā potenciāli šīs preces, kuras ir aizliegts eksportēt uz Krieviju, tiek tālāk nogādāts uz Krieviju caur šīm valstīm, jo nu, tas palielinājums, kā mēs redzam, ir tieši uz tām precēm, kuras ir aizliegts eksportēt uz Krieviju. Tad pārējot tālāk pie jau maksājuma plūsmas analīzes, mēs šo vingrinājumu jau veicām pagājušā gadā, tiklīdz sākās sankcijas, jau mēģinot saprast, kuri varētu būt tie sankciju apiešanas ceļi, un jau sākām skatīties arī uz šīm NVS valstīm, uz to pašu Kazahstānu, Armēniju, Azerbaidžānu, kur redzam, ka salīdzinot 21. Gada un 22. Gada otros ceturkšņus, arī tranzakciju plūsmās ir bijis palielinājums uz Kazahstānu, Armēniju, Azerbaidžānu, Turciju, Ķīnu, kas arī sasaucās ar iepriekš prezentētajiem eksporta un importa datiem, kas liecina, ka šīs jurisdikcijas tiek aktīvāk izmantotas. Labajā pusē jūs redzat arī detalizētāku informāciju, kur ir salīdzināts pa ceturkšņiem 21. 22. Gads, lai parādītu to kritumu, kas ir bijis maksājumos arī attiecībā uz Krieviju, Baltkrieviju un attiecīgi palielinājumu uz Kazahstānu, Azerbaidžānu un NVS valstīm. Interesanti arī, ka pēc otrā ceturkšņa mēs redzam, ka vairs, teiksim, tā līkne nav augšupējoša, ir bijis tas palielinājums pēc otrā ceturkšņa un tālāk ir teiksim, tāds vienmērīgs tas palielinājums, tāds kāds viņš ir bijis pēc otrā ceturkšņa. Un arī ņemot vērā to samazinājumu, kas ir bijis Krievijai un Baltkrievijai, liek secināt, ka maksājumiem iespējams tiek izmantotas arī citas jurisdikcijas, jo parēķinot samazinājumu, kas ir bijis tranzakcijas plūsmām, Krievijai un Baltkrievijai, tad pieaugums attiecībā uz NVS valstīm viņš nav bijis tik liels, kas liecina par to, ka iespējams maksājumiem tiek izmantots arī citas jurisdikcijas. Un tad valsts, ko es nepieminēju pie otro ceturkšņu salīdzinājumu ir apvienotie Arābu Emirāti, kur arī mēs redzam tranzakciju plūsmas palielinājumu un šī valsts arī medijos ir izskanējusi kā valsts, kura varētu potenciāli tikt izmantota sankciju apiešanai. Ejot tālāk, analizējot šos otrā ceturkšņa datus, mēs uztaisījām tādu horizontālo pārbaudi. Bankās, kurās bija lielākais palielinājums tieši tranzakcijās attiecībā uz NVS valstīm, lai saprastu, kas ir šis klients, kurš veic šos maksājumus, kopējā šī vingrinājuma populācija bija 170 klienti, kuri tika analizēti, lai saprastu šī klienta profilu. Un tas secinājums ir tāds, ka mēs redzam, ka tie ir pārsvarā Latvijas uzņēmumi, 80% gadījumu viņi ir reģistrēti Latvijā. Redzam, ka arī patiesais labumu guvējs vairumā gadījumu mums nāk no Latvijas. Tad arī šis darbības un sadarbības ilgums šiem uzņēmumiem ir bijis ilgs, kā redzam, 57% vairāk kā 5 gadi. Un nākamais atskaites punkts bija 3 un vairāk, kur bija apmēram 30%, līdz ar to 80% uzņēmumu ir uzņēmumi, kuri ir ilgstoši strādājuši. Un tad attiecībā uz nozarēm, kurās nozarē šie uzņēmumi strādā, tad
Līderos mums ir transporta nozare, kur ir 21%, un tālāk jau seko pārtika un metāls. Tad tas gala secinājums no šī vingrinājuma ir, ka mēs redzam, ka tas ir pēc būtības Latvijā strādājošs uzņēmums ar Latvijas patiesiem labumu guvējiem, un nav, teiksim, situācija, ka šeit būtu kādas čaula kompānijas vai front kompānijas, kuras tiktu izmantotas kādu maksājumu veikšanai. Tālāk, pārejot pie otras, ko es minēju, tādas populārākās schēmas, jeb veida, kādā apiet sankcijas, tas ir patiesā labuma guvēja slēpšana un maiņa. Un šeit es gribēju padalīties ar vienu piemēru, kurš ir reāls. Es varbūt nesaukšu vārdā konkrēto banku, bet mēģināšu parādīt un paskaidrot, kādā veidā šie īpašnieki, kuri ir sankcionēti, ir centušies izvairīties no tā, lai viņu tiktu uzņēmums un konkrēti šī banka uzskatīt par sankcionētu. Tad attēla kreisajā pusē sarknos rāmīšos iezīmēt persona A un persona B tika sankcionēta 28. februārī, un viņi kopā veidoja 45%. Ja mēs skatāmies no tādas īpašuma struktūras, varētu teikt, ka viņi neīsteno kontroli paketi vai kontroli, jo viņiem nav 50%. Šī ir īpašnieka struktūra tātad uz 13. martu, un vēl pievēršot uzmanību šim attēlam, mēs redzam, ka persona C un persona D kopā ar persona A un persona B veido 80%. Un paskrienot varbūt drusciņu uz priekšu, šīs personas, kā jūs redzat, arī šeit norādīts, tiks sankcionētas vēlāk 15. martā, un viņi kopā jau veido 80% īpašuma daļas tiešā veidā pasakot, ka tā ir kontrole. Un tad mēs redzam tās izmaiņas, kas ir notikušas 14. martā no īpašnieku struktūras. Tas ir vienu dienu pirms sankcijas spēkā stāšanās. Šīs persona C un persona D ir nodevušas savas daļas personai E, kura līdz šim bija mazākuma akcionārs. Analizējot arī, teiksim, šo personu saistību, mēs redzam, ka viņi ir īpašnieki arī vairākos citos uzņēmumos. Tā pat persona E iepriekš ir bijis valdes loceklis bankā. Vēl virkne faktoru, kuri liecina par tām aizdomām, ka pats pirkuma līgums ir noslēgts vienu dienu pirms sankcijas spēkā stāšanās. Protams, ka šajā gadījumā nav arī veikts, teiksim, kas tiek šāda liela apmēra darījumos veikt due diligence process, jeb izpētes process, vērtības novērtēšanas process. Un visi šie apstākļi liecina par to, ka šīs personas ir apzināti, mēģinājuši mainīt šo īpašumu struktūru, lai viņas netiktu uzskatītas par sankcionētām un viņas varētu turpināt strādāt. Mēs arī aktīvi komunicējām šo gadījumu ar finanšu sektoru un pašā sākumā jau nonācām pie secinājuma, ka mēs viņu uzskatām par sankcionētu caur kontroles aspektu, jo mums ir jāvērtē ne tikai, teiksim, šī formālā īpašuma struktūra, bet arī kontroles aspekts un kopējie apstākļi, kuri var liecināt par to, ka šī persona turpina īstenot kontroli. Jā, varbūt gana komplicēts piemērs, bet tajā pašā laikā gribēju parādīt ar šo piemēru, kad arī tajā pusē sankcionētie cilvēki domā, kā šajā gadījumā mazināt šo sankciju ietekmi, un mums ir svarīgi, lai mēs nepieejam šim procesam formāli, bet cenšamies saprast lietas pēc būtības, nevis pasakam, viņš neīsteno 50%, Un tas ir viss, jo visi pārējie apstākļi ļoti skaidri šajā gadījumā liecina par to, ka sankcionētā persona īsteno šo kontroli. Tālāk noslēgumā gribēju padalīties ar dažiem publiski pieejamiem informācijām, kas parāda to, cik aktīvi tiek sekots līdzi arī šīm sankciju apiešanām. Mums Amerikā jau ir divi
divi gadījumi, un šis ir viens no gadījumiem, kur jau ir vismaz pēc publiskās informācijas redzams, ka ir uzsākts arī krimināla process, kur parādās arī Latvijas personas, kuras ir iesaistījušās preču eksportā, nesaņemot licenci. Šajā gadījumā tās ir ierīces, kuras var tikt izmantotas masu iznīcināšu ieroču izgatavošanai, un šīs personas ir tikušas aizturētas Latvijā, un tālāk tiks prasīta izdošana. Tā kā šis ir publiski pieejama informācija, es izgriezu būtiskākos gabaliņus no teksta, lai parādītu lietas būtību, bet internetā, protams, jūs varat atrast arī detalizētāk informāciju par šo gadījumu. Un otrs gadījums, šis ir izskanējis plašāk arī medijos, kur jā, Latvijas persona ir sankcionēta no Amerikas puses par to, ka viņi ir piegādājusi vai sniegusi atbalstu optisko ierīču piegādai Krievijai. Tā kā šiem jautājumiem tiek ļoti rūpīgi sekots līdzi visos segmentos, arī pašreiz Eiropas līmenī šis jautājums ir aktualizēts, un ar 10. Sankciju kārtu arī ir izveidotas atsevišķas institūcijas, kuras tieši strādās ar šiem sankciju apiešanas riskiem, lai mēs nodrošinātu, ka sankcijas tiek piemērotas efektīvi. Jā, šis ir mans noslēdzošais slaids, tā kā ceru, ka jums bija noderīgi, lai palīdzētu arī jums labāk saprast šos sankciju apiešanas riskus. Varbūt noslēgumā pasakot, ka tas nenozīmē, ka visi maksājumi vai pilnīgi viss, kas tiek sūtīts uz Kazahstānu vai Azerbaidžānu vai Turciju, ir sankciju apiešana, bet tie riski, kuri mums ir jāņem vērā. Un īpaši uzņēmumiem, ja jūs strādājat šajās jurisdikcijās vai jūs strādājat preču jomā, kuras ir aizliegtas eksportēt uz Krieviju, jums ir jābūt īpaši vērīgiem, un jums ir jādomā par mehānismiem, kā jūs pārbaudat un pārliecināties par to, ka jā, jūs nepiedalāties sankciju apiešanā. Paldies! Paldies, liels, Kristap! Klausītāji uzmanīgi ir klausījušies. Ir arī pāris jautājums slaidoties, gan tie nav tiešā veidā saistīti ar sankciju apiešanu, izmantojot paaugstinātu riski jurisdikcijas, bet gan ar sankciju jomas piemērošanu kā tādu. Lai arī slaido ir norādus konkrētiem sankciju gadījumiem, jautājums uzdošu vispārīgi, ņemot vērā, ka mēs semināru ieturos konkrētas gadījumus noteikti nekomentēsim. Un pirmais no jautājumiem tad būtu, kas notiek ar līdzekļiem, kuri šobrīd sankcionētām personām ir iesaldēti? Kādā laika termiņā kaut kas mainās, kāds ir regulējums attiecībā uz to, kas tālāk notiek ar attiecīgajiem iesaldētajiem līdzekļiem, ja ir iespēja, cik tālu no Latvijas Bankas var komentēt par kaut kādu veidu politikas iniciatīvām attiecībā uz šo līdzekļu tālāk konfiscēšanu. Tiek domāt, ka vērtējot kā šos līdzekļus tālāk darīt pieejamus Ukrainai, attiecīgi, lai atjaunot Ukrainas infrastruktūru, protams, tur ir jāvērtē arī visi juridiski apstākļi, kuri tiek vērtēti šajā gadījumā šos līdzekļus varētu izmantot Ukrainas atjaunošanai. Pašreiz arī atsūtītājs ietvars ir, ka šie līdzekļi tiek kurēti iesaistīti pēc tālākas kustības. Liels paldies, Kristap! Un otrs precizējošais jautājums, kā zinām, atbilstoši Latvijas Republikas sankciju jomas regulējumam, Lielbritānijas sankcijas tiešā veidā Latvijā nav saistošas. Vienlaikus no regulātora perspektīvas raugoties, kādas ir ekspektācijas attiecībā pret kredīti iestādēm šo sankciju ievērošanas kontekstā? Jā, nu attiecībā uz Lielbritāniju tad būtu jautājums, ja kredīti iestādēji ir klienti vai darbība Lielbritānijā,
tad jums arī pēc būtības šīs Lielbritānijas sankcijas būtu jāievēro. Tā kā regulējums ir veidots, viņš prasa šajā gadījumā tad finanšu institūcijai izvērtēt jūsu riska ekspozīciju, jeb jūsu darbību šajā geogrāfijā un tad attiecīgi pieņemt lēmumu par šo sankciju piemērošanu. Kā es teicu, ja jums ir, nezinu, vai meitas uzņēmums, vai jūs strādājat aktīvi Lielbritānijā, nu jums attiecīgi tad ir jāievēro arī šīs Lielbritānijas sankcijas. Paldies, liels Kristap, un precizējošs ļoti praktisks jautājums, kur var redzēt, vai konkrētās sankcijas ir būtisks finanšu tirgus intereses ietekmējošas Eiropas Savienības vai NATO dalībvalstu noteiktās sankcijas? Mēs esam noteikumos definējuši šos kritērijus, kas attiecīgi finanšu iestādēm ir jāizvērtē, vērtējot šo sankciju būtiskumu, ietekmi uz pašas kredītiestādes darbību un balstoties šo izvērtējumu attiecīgi jāpieņem arī šis lēmums. Man ļoti jāatvainojas, ka jālūdz Kristap tev vēlreiz atkārtoties, bet pavisam īsi saņem no klausītājiem ziņu, ka attiecībā uz iesaldētajiem līdzekļiem un tālāko rīcību ar tiem, diemžēl, nebija dzirdama atbilde. Līdz ar to vai varu lūgt tevi vēlreiz atkārtot. Paldies, liels. Jā, tad izstāstīšu vēlreiz. Attiecībā uz aktīviem, kuri ir iesaldēti, viņi šādā veidā arī tiek turēti kredītiestādē iesaldēšanas statusā un atbilstoši pašreizējam regulējumam viņi nevar nekādā veidā tikt tālāk izmantoti. Bet pašreiz notiek diskusijas arī publiskā telpā, jūs esat par to dzirdējuši, kā šos līdzekļus varētu izmantot tālāk Ukrainas atjaunošanai. Bet, protams, ka tur ir nepieciešams veikt šo juridisko izvērtējumu, lai juridiski un tiesiski arī šos līdzekļus varētu izmantot Ukrainas atjaunošanai. Liels paldies, Kristap, gan no manis, gan arī klausītājiem par atbildes sniegšanu divreiz. Paldies par pacietību, liels paldies par saturīgo prezentāciju. Turpinājumā no finanšu sektora regulātora mēs pāriesim pie finanšu sektora tirgus dalībnieka. Un kā nākamo runātāju piesaku Svedbank finanšu noziegumu risku pārvaldīšanas daļas vadītāju Ivaru Feldmani, kurš pastāstīs par sankciju aspektu bankas klientu darījumu uzraudzībā, iepazīstinās ar to, ko tieši ņem vērā banka. Raugoties uz klientu darījumiem ar paaugstinātu risku sankciju apiešanas jurisdikcijām, un kādi ir ieteikumi no bankas speciālista puses klientiem ikdienas darbības atbilstošai nodrošināšanai? Lūdzu, Ivar. Atgādinu, kamēr tiek nodrošināta pārslēgšanās pie Ivara prezentācijas, ka jautājums jūs varat uzdot Slido, ievietojot hashtagu sankcijas. Kā arī, protams, ja jums ir ērtāk, droši rakstiet komentārus arī Facebook vai YouTube vietnēs, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras profilos, arī tiem mēs sekojam līdz un nodrošināsim jautājumu uzdošanu klausītājiem. Kā jau iepriekš minēju, gadījumā, ja jautājums tiks uzdots par kādu konkrētu sankciju gadījumu, ņemot vērā, ka šis ir izglītojošs seminārs šādu veidu, jautājumi tiešā veidā netiks uzdoti, vienlaikus nenoliedzami par jomas kopējo regulējumu prasībām ikdienas praksi droši jautājumus uzdodiet. Kā arī papildus atgādinu, ka gan prezentācijas, gan semināra ieraksts būs pieejami arī turpmāk, tiks nodrošināti tik vienam finanšu nozares asociācijas, kā arī Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras mājaslapās. Bet tagad nemirkli vairs nekavējoties, Ivars no Svedbanka par sankciju uzraudzību no bankas puses. Lūdzu. Paldies. Paldies par iespēju izteikties un izrunāties. Mēģināšu nepārklāties ar kolēģiem. Par sankciju apiešanas tēmu. Kā tas izskatās no banku puses? Kādas ir bijušas izmaiņas pēdējā laikā? Un ko mēs kā banka sagaidām no klientiem? Ja klienti ir izlēmuši strādāt paaugstināta riska sfērā, nozarē vai ar paaugstināta riska geogrāfijām. Pirms es sāku prezentāciju, piedodiet, bet banku regulācijas spiež pateikt to, ka šī prezentācija nav oficiāla.
Svedbanka juridiska konsultācija vai rekomendācija, kā arī visi piemēri, kurus es minējuši, ir vai nu publiski, vai nu izdomāti. Runājot par sankciju apiešanas riskiem, kā mēs līdz šim nokļuvām, līdz šai dienai, kā mēs strādājam un ko mēs redzam bankās, es gribētu sākt ar to, kas notika 22. Gadā, gan pirms, gan pēc februāra. Un ko mēs tā mīļi saucam par sankciju tornādo. Sākās tas viss, protams, vēl pirms februāra un primāri Baltkrievijā, kad parādījās daudz jaunas sankcijas, kas ir gan kvantitatīvi daudz, un turpinājās jau pēc februāra ar dažādām Eiropas Savienības jaunām sankciju paketēm. Un otra lieta, kas ir diezgan svarīga, visas šīs sankcijas, atšķirībā varbūt no iepriekšējiem gadiem, bija ļoti tuvas. Abas valsts ir mums kaimiņu valsts, abas ir tuvas, skar diezgan daudz uzņēmējus. Līdz ar to tā aktualitāte stipri pieauga. Par sankcijām pašām parādījās vēl viens jauns sankciju veids, varbūt uzņēmējiem bišķiņ attālinātāks, vairs nebija konkrētas personas vai sektori. Parādījās sankcijas par privātu personām, kas ir Krievijas un Baltkrievijas rezidenti bez uzturēšanās atļaujas Eiropas Savienībā, nosakot nevis sankcijas par personu, bet nosakot, ka šādām personām nedrīkst būt konta atlikums vairāk kā 100 tūkstoši. Varbūt kaut kādos darījumos, kur ir saistīti ar privātu personām, tas ir aktuāli arī uzņēmējiem. Nu, un, protams, sektorālās sankcijas, kas bija lielākais pamats un iemesls, kāpēc mēs šodien runājām. Jā, līdz šim sektorālās sankcijas bija saistītas ar tādām nozarēm, kas varbūt nav ikdienas un nav daudz uzņēmēji, kas ar viņām strādā. Zinu, tur naftas ieguve aiz polārā loka, 200 metru zem jūras līmeņa, ieroču tirdzniecība vai kaut kas tamlīdzīgs. Tad sektorālās sankcijas, kas parādījās 22. Gadā, jau aptver krietni iespaidīgu biznesu veidu, apjomu. To starp dažādas luksus preces, pilnīgi noteikti koku materiāli un dažādas produkcijas veidus, nu, protams, arī transporta, par to es parunāšu višķiņ vēlāk. Par to, kā reaģēja bankas sākumā tas ir domāts februāris pirms un pēc, bija daudz riski parādījās, daudz jaunu darījumu, kuriem atbilstoši regulācijām bankām ir jāpievērš uzmanība. Ja līdz šiem viņi bija maz, tad pēkšņi viņi parādījās daudz tieši dēļ šīm te sektorālajām sankcijām, kas nozīmē to, ka katrs maksājums, kas saturēja kaut kādu riska pazīmi, tika pētīts vairāk, un šādu maksājumu skaits stipri pieauga. Un tās noteikti bija kaut kādas īslaicīgas neērtības, smeidzās ar tādu Latvijas banku lēmumu. Pārtraukt maksājumu apkalpošanu uz Krieviju un Baltkrieviju. Šādā veidā nu, būtiski samazinot risku un būtiski samazinot kaut kādu kavēšanos ar maksājumu apstrādi ar šīm valstīm, jo ne tikai pašām bankām tas bija sloks, arī bija neskaidra uzvedība no korespondējošām bankām. Vienas pavisam aizliedza tieši šādi pat atsakoties no darījumiem ar Krieviem un Valkrieviju, cits uzdeva daudz jautājumus, un tas viss kopā, protams, kļuva pamanāms uzņēmējiem. Un par to, kādu klientu reakciju vai klientu uzvedības izmaiņu mēs ieraudzījām, skatījām, kur mēs redzējām riskus. Es par to gribu stāstīt tāpēc, ka tieši no šiem riskiem izriet arī, cik daudz jautājumus uzdot banku saviem klientiem. Primāri tā ir maksājuma plūsmas izmaiņa. Daļai par to jau arī Kristaps tam pats stāstīja. Diezgan loģiski, ka ja tika apturēti maksājuma apkalpošana uz Krieviju un Baltkrieviju, tika meklēti citi varianti. Tā ir diezgan loģiski jautājumi, vai tas ir klienta ikdienas biznesa vai tomēr tie ir mēģinājumi joprojām veikt maksājumus uz Krieviju un Baltkrieviju. Gan legālus, kas arī diezgan liela daļa, gan iespējams, ka tur kaut kāda sankcija apiešana
kas joprojām ir nu, tas riska pazīme, par ko bankas uztraucās un jautā jautājums. Par to, kas slaidā ir ierakstīts mēģinājums saskatīt iespējas, bija diezgan dzīvelīga interese dažādos veidos. Ja pieņemsim Baltkrievijā, vienā mirklī tika aizliegts imports, kokmateriāla imports no Baltkrievijas, tad uzreiz bija jautājumi, vai to var darīt no Krievijas, vai kokmateriāli ir viena veida vai cita veida kokmateriāli ir tie, kas ir aizliegti. Katrā ziņā pilnīgi normāla interese par varbūt jaunām biznesa nišām. Tāpat laikā tas ir kaut kur uz robežas par to, vai šādi tiek apietas vai netiek apietas sankcijas. Un, protams, vecais jautājums par sankcionētu personu kontrolu īpašumtiesībām. Tur ir neliels nianses ASV un Eiropas sankcijās, bet ja ir, pieņemsim, sankcionēta persona, kas ir viens stāsts, tad sankciju ietvars paredz arī to, ka nedrīkst sadarboties ar personām, kuras ir sankcionēta persona kontrolē, vai nu tās ir īpašumtiesības 50% vai tiešā kontrola, tas ir atkarībā no jurisdikcijas, kā kurā tiek sankcijas noteiktas. Un sākās arī dzīvīga interese par, un parādījās jautājumi, ja tur ir 48% un ja no 50% nedrīkst, tad no 48% var. Un tas viss bija vairāk tādā, mēģinot apkopot tādā vienā lielā ietvarā, drīkst vai nedrīkst, un vēl ir kaut kas pa vidu, kas ir tāda pelēkā zona, un par to, teiksim, ir arī vislielākās šaubas drīkst vai nedrīkst gan uzņēmējiem un bankām, un bankām, nu, jāsaka, tradicionāli, protams, ka tā tieksim ir, ja tur ir risks un pietiekami saskatāms risks, tad bankas izvairās no šāda darījuma apkalpošanas. Tas ir tas ietvariņš. Runājot par tālāko, to, kur bankas izpildot likuma prasības sāka rakties iekšā un kur mēs saskatījām riskus vai saskatām joprojām riskus un kam mēs pievēršam uzmanību apkalpojot klientu darījumus. Es te mēģināšu bišķiņ ātrāk, jo Kristaps daudz arī stāstīja. Primāri tā ir geogrāfija. Geogrāfija visplašākajā nozīmē. Tā ir preču kustība, tā ir naudas kustība vai nezinu, dažāda aģenta parādīšanās dažādās valstīs, kas līdz šim nebija, vai tam ir pamats, vai tā ir normāla un loģiska biznesa attīstība, vai tomēr tas ir kaut kāds mēģinājums veikt maksājumus uz Krieviju, izraisot nākamo jautājumu, vai tas ir legāli, vai tā ir sankcija apiešana. Tas ir tas pirmais, kas ir jāņem vērā par geogrāfijām. Kristaps minēja, es neatkārtošos, bet viņas ir apmēram tādas. Par sadarbības partneriem parādījās vēl viena tāda interesanta nianse. Jauni sadarbības partneri, uzņēmumi, kas nesen dibināti ar interesantiem īpašniekiem un ar daudz jautājumiem no bankas puses klientiem, vai tiešām tas ir jūsu biznesa, vai tiešām tas jaunais partneris strādā tajā jomā, kurā līdz šim jūs strādājāt, un vai šis jaunais sadarbības partneris nav saistīts ar sankcionētām valstīm, Krieviju, Baltkrieviju, un sekojoši ir jautājumi, vai nav saskatāma sankcija apiešana. Un par pašu saimniecisko darbību, es jau minēju par sektorālajām sankcijām, tas ir tas primārais mūsu fokus bankā, uz ko mēs skatāmies, un kādas ir izmaiņas saimnieciskajā darbībā klientam, tirgojās ar vienu veidu precēm, tagad tirgojās ar citu veidu precēm, atkal tie paši reģioni un atkal tie paši maksājumi. Ja maksājumi bija uz vienu valstu vai otru, tad mēs tā kā jautājām daudz jautājumus. Ja mēs skatāmies atkal par bankas tādu makro līmeņu fokusu, kas ir pamats tam, lai konstatētu riskus, kas saistīti ar klientiem, tad atkal pieminēšu varbūt ento reizi geogrāfija.
Bija skaidrs, ka arī ne tikai valsts līmenī, regulātoru līmenī, arī banka pati pievērš uzmanību maksājumu geogrāfijai. Tas primārais jautājums, kas radās pēc aprīļa maija, kad tika apturēti maksājumi Krieviju un Baltkrieviju, bija, vai gadījumā nav kāda cita valsts, kur pēkšņi proporcionāli sāk pieaugt maksājumi. Atbilde ir tāda, ka mēs, runājot par Svedbanku, nesaskatījām lielu pieaugumu. Un tās dažas valstis, kurās mēs redzējām pieaugumu, iedziļinoties jau konkrētos klientos, papētot klientus, varbūt kaut kādā reizē arī komunicējot ar klientiem, palūdzot skaidrojumu. Vairāk vai mazāk tomēr tas bija biznesa pārorientācija vai jauni partneri tiešām, kas strādā tajā valstī un kam nav sakars ar Krieviju vai Baltkrieviju. Tāpat laikā, nu, pēc iepriekšējās prezentācijas ir skaidrs, ka preču plūsma turpinās. Varbūt no tādām interesantām valstīm, kas nav pieminētas, kas nebija pieminētas iepriekš, respektīvi visas Stānas, Turcijas, Emirāti un tā tālāk. Tikpat lielā fokusā mēs arī skatāmies uz kaimiņiem, kas ir Lietuva, Igaunija, primāri varbūt arī maksājumu iestādēm, kas jau diezgan vēsturiski ir bijušas tiksim, tādā riska zonā, nenozīmē, ka tur ir kaut kāda sankcija apiešana, vienkārši tie apjomi ir pietiekami lieli, kas kalpo par pamatu, kad mēs varam uzdot vienu vai otru jautājumu jau konkrētiem klientiem. Un par pašiem nozares riskiem mēs tieši tāpat sākām pētīt, kurām nozarēm tā kā veltīt mūsu uzmanību tieši no sankciju apiešanas riskiem. Un tas ir tieši proporcionāli sektorālajām sankcijām. Un ar visdziļāko līdzjūtību jā, transporta infrastruktūrai, jo transporta nozare, manuprāt, tur ir visvairāk pakļauta šādam tā riskam. Un par komunikāciju tikai, nu, vispār zināms fakts, bet atļaušos pieminēt, kad bankas jautājumu skaits, lūgumi sniegt skaidrojumus, lūgumi iesniegt darījumu apliecinošus dokumentus, ir absolūti proporcionāli tam riskam, ko mēs saskatām. Un tie ir tādi ikdienas jautājumi, un tāds pāri viens visiem jautājums ir par to, ja uzņēmums ir izlēmis strādāt riskantā nozarē, vai turpina strādāt riskantā nozarē, riskantā geogrāfijā, tad būtībā bankas galvenais jautājums ir par to, vai uzņēmums kontrolē šos riskus, tāpat kā jebkuras citus riskus. Un te bieži vien ir varbūt kaut kādi pārpratumi, un tāds viedoklis, kad riskus kontrolē bankas, diemžēl nē, sankcijas ir attiecināmas uz visiem, un tā riska kontrole lielākā vai mazākā mērā attiecās pilnīgi uz visiem. Un par to iekšējo kontroli katrā individuālā uzņēmumā es mēģināju pavisam īsi uzrakstīt kaut kādas pamatlietas. Mērķis, protams, ir kontrolēt savus riskus, kas piemīt savai saimnieciskai darbībai, attiecībā uz saviem partneriem un saprast, vai viņi ir jāpieskata, vai ir jāvelta kaut kādi resursi un jāuztraucās par to, vai darījums tiks izpildīts, vai darījums netiks izpildīts, vai darījums ir tuvs likuma pārkāpšanai vai nav. Par tām vajadzībām un par tām izmaksām, kas ir tāds diezgan tradicionāls jautājums, absolūti proporcionāli tiem riskiem, atkal jau piektoreiz geogrāfija, sadarbības partneri un attiecīgā joma, kurā tiek sniegti pakalpojumi vai tirgota preci. Un par komunikāciju ar banku, būtībā visi gadījumi, kas bankā ir, nav ļoti daudz, bet kur mēs saskatām riskus, nu vienīgais, ko mēs tiešām vēlamies, laicīgu komunikāciju. Un ja uzņēmumam ir šī te sankcija uzraudzība savas iekšējā kontrolas sankcija jomā, tas var būt speciālists, tas var būt kaut kāds darbinieks, tas var būt uzņēmuma vadītājs, kas daudz mēs pārzina šos jautājumus, tas krietni atvieglo un pātrina komunikāciju kaut kādu jautājumu risināšanā par maksājumiem vai par sadarbību kopumā. Un tāda viena sāpīga lieta par, vai populāra pēdējā laikā,
par ilgtermiņa sadarbību starp bankām un klientiem. Es nerunāju par sadarbības pārtraukšanu, pieļauju, ka tā jau ir kaut kāda vēsture, bet par ilgtermiņa sadarbību bankas arī ļoti rūpīgi skatās, cik daudz ar konkrēto klientu var sadarboties. Un vai tā ir ilgtermiņa vai īstermiņa, vai tā ir maksājuma apkalpošana, vai tas ir ilgtermiņa kredīts. Un šim tā riskam ir milzīga nozīme, un ne tikai arī riskam, bet arī šai riska pārvaldībai. Ja uzņēmums savus riskus pārvalda un apzinās sankciju risku, un ir gatavs viņu vadīt šo risku, tas krietni atvieglo komunikāciju par citiem bankas produktiem. Ja tādas lietas nav, tad bankai ir diezgan maza vēlme iesaistīties darījuma attiecībās, kas ir ilglaicīgas. Nu, būtībā kredīti, bet arī citi produkti. Un tad nobeigumā par sankciju apiešanas riskiem. Es jau minēju par jaunajiem partneriem un tiem piemēriem, viņi tika stāstīti, bet tas, kas, teiksim, par ko sāp sirds un kas ir varbūt tādi spilgtākie piemēri, par ko sāp sirds, protams, ir tas, kad, ja mēs redzam, kad uzņēmums veiksmīgi darbojās salīdzinoši drošā reģionā, vai tā ir Eiropa, vai varbūt kaut kādas citas valstis, un kaut kāds, nezinu, 1% vai ļoti mazs procents no klienta apgrozījuma tiek veikts izmantojot kaut kādus aģentus ar skaidrojumu, kad mans partners pateica, ka man ir jāmaksā šim te aģentam, vai tā ir Armēnija, vai tā ir Kazahstāna, vai tie ir Emirāti, kur ir absolūti neskaidrs, kas ir gala preces saņēmējs, un ja vēl prece ir saistīta ar sektoru, kas ir sankcionēts, ir ārkārtīgi žēl, teiksim, nu, kad uzņēmums riskē ar ļoti nelielu procentu ar apgrozījumu, riskē ar pārējo biznesu, kas ir absolūti caurspīdīgs un saprotams, un būtībā riskē ar savu uzņēmēju darbību kā tādu. Par varbūt tādiem spilgtākajiem, tas varbūt ir viens vai divi gadījumi, tikai daļai atļaušos teikt piedomāt, lai nebūtu asociācijas ne ar kādiem klientiem. Bet ja ir klients, kas strādā vienā nozarē, pēkšņi sāk nodarboties, pieņemsim, ar luksus preču šo tirdzniecību, vai tām pašām automašīnām, kurām ir noteikts limits uz importu Krievijā, 50 tūkstoši apmērā, un mašīnas tiek pirktas no vienas valsts pārdotas citai valstī, kur saņēmējs ir tādas valsts pilsonis, kas ir ļoti tuvs Krievijai. Nu, tas ir diezgan sarkans, vai nu, nezinu, citu krāsu, kas būtu vēl spilgtāk brīdinājums signāls, kad kaut kas nav kārtībā. Es neminēju šo precīzi nozares, piedodiet, nāks. Ir spiediens no regulāciju prasībām neizpaust. Bet noslēgt es gribēju ar vienu lietu, kas varbūt reizēm netiek pilnībā apzināta. Ir tāda lieta kā sekundāro sankciju risks. Un par to jau sāku runāt arī starptautiski un publiski. Un tagad ļoti aktīvi tiek runāts. Un nu jau arī ir arī konkrēti piemēri. Pagājušo piekdienu bija vesela virkne ar jaunām sankcijām. Sankcijas tiek mērķētas vairs nevis uz Krieviju vai Baltkrieviju, vairs ne uz militāro nozaru Krievijā. Un sankcijas mērķtiecīgi tiek var tā teikt, tēmētas pret tiem, kas palīdz viņus apiet. Vai tā ir konkrēta valsts, vai tie ir konkrēti uzņēmumi, vai privātpersonas, nu pat piekdienā bija virkne ar privātpersonām, ja es pareizi atceros Vācijas, Šveices, kas tika ielikt sekundārajās sankcijās, tad šis ir tas risks, kas attiecās arī uz Latvijas uzņēmumiem. Un Kristaps jau minēja vienu piemēru, es neatkārtošos. Tā kā šis ir tas risks, un pavisam noslēdzot, galvenais, ko es gribu pateikt, ir šī slaida kreisajā daļā, par to, ka, ja šis risks ir, viņš var būt, bet viņš ir jāpārvalda, un tas attiecās arī uz uzņēmumu pašu. Paldies!
Liels paldies. Mums arī ir viens jautājums no skatītājiem. Tas interesants, ceru, ka varēs atbildēt. Jautājums ir, vai iemaksāt līdzekļi skaidrā naudā, kas ir saņemta kā alga Krievijā un izņemta no Krievijas sankcionētas bankas, Latvijā būs uzskatām par sankciju gadījumu. Kā banka vērtētu šādu situāciju? Mums ir uzņēmējiem seminārs. Ja? Jā. Ok, alga. Viņi maksā algas. Ļoti daudz dažādu faktori, bet lielākoties ne. Ja mēs skatāmies Krievijas banku sektoru, tur ir daudz sankcionētas bankas, kas, kur sankciju mērķis ir primāri liekt iespēju attīstīties un finansēt valsts tieši banku sektoram, kur ir liels valsts īpatsvars, kas attiecīgi banku sektors pieder valstī, un šādi tiek finansēts karš. Attiecībā uz konkrēto banku klientiem šādas sankciju, tas nav sankciju mērķis. Ja mēs runājam par privātu personu, kas ir saņēmuši šo skaidro naudu, viss ir atkarīgs no summas, viss ir atkarīgs no tā, vai šķērsojot valsts robežu viņi ir deklarēti, vai pietiekami izskaidrots šo te naudas līdzekļu avots. Kas arī ir banka jautājums noteikti, pie noteiktas summas, iemaksājot šis jautājums klientam tiks uzdots. Bet ja runā tieši par sankcijām un Krievijas bankām, tādā kontekstā, ne, sankcija mērķis vairāk ir tieši Krievijas valsts un Krievijas bankas, nevis privāta personas. Liels paldies, Ivar, ka uzņēmies atbildēt uz šo jautājumu. Vēl viens precizējošs, es gan gribētu uzreiz norādīt, ka, manuprāt, atbildes uz šiem jautājumiem jau tika sniegts. Ivar prezentācijā pietiekam izsmeļoši par to, kāds ir bankas ekspektācijas, bet tomēr uzjautāšu, ņemot vērā arī vēlmi pārstruktūrizēt ķēdes nevien attiecībā uz tātad eksporta-importa ceļiem, bet tā skaitā pārstruktūrizēt maksājumu ķēdes. Ja šajā gadījumā ir legāls eksports partneri un prece neatrodas zem sankcijām, kāpēc tādi sarežģījumi saņemt naudu un norāda ir proti uz to, ka ja tā tad nauda nevar tieši saņemt caur Latviju, tad ideja tiek izteikta, ka saņemot citā veidā naudu, tad visam vajadzētu būt kārtībā. Proti vairāk retorisks komentārs, ka droši vien paskaidrojot, ka šajā gadījumā mēs nerunājam par to, caur kurien saņem naudu, bet varbūt var sniegt. Nē, par aģentiem vispār ir daudz jautājumi, ja ir... Ja ir preces sūtītājs un preces piegādātājs, ir kaut kāds, nu, varbūt aģenti, tad tam aģentam ir kaut kāda jēga, kāpēc viņš ir. Un ja šo jēgu nav iespējams saskatīt, un tā pirmā reakcija ir, savādāk Latvijā nav iespējams saņemt naudu, tad uzreiz ir tieši tikpat ass pretjautājums, kāpēc. Manuprāt, ka Latvijā nav nekāda ierobežojuma saņemt maksājumus. Tad nu, tāds diezgan loģisks jautājums, kas tiek slēpts. Es nerunāju, es vēl piebildīšu, jā, protams, Krievija, Baltkrievija, tas ir stāsts par to, ka, ja bankas pašas ir atteikušās no šo valstu maksājumu apkalpošanas, tad jā, tad tas varētu būt, bet, nu, attiecīgi, tas risks tur ir liels un tieši tikpat daudz ir jautājumi. Liels paldies, Ivar, par atbildēm uz diezgan sarežģītiem jautājumiem ļoti vienkāršā veidā un paskaidrojot arī attiecīgos riskus, kas jāņem vērā. Paldies liels, Ivar. Tagad aicinu studijā atpakaļ Kristapu, lai atbildētu uz vienu no jautājumiem, kas šodien ir ļoti aktuāls, un paldies arī skatītājiem pārformulējot to vispārīgā frāzē. Jebkurā gadījumā no Finanšu nozares asociācijas puses aicinātu par konkrētiem gadījumiem lūgt tātad kompetento institūciju skaidrojums rakstveidā, jo īpaši, ja kā jūs uzsverat jautājumos, tie skartā tad ļoti būtisku daudzumu no jomas uzņēmumiem, kuriem varētu būt kaut kāda veida interakcija konkrētu sankciju kontekstā. Bet paldies liels, Kristap, ka piekrīt. Tad jautājums ir, ja NATO dalībvalsts uzlikus sankciju sadarbības partneri padomas loceklim sankciju piemērojas, vai sadarbība ar šo partneri drīkst turpināt, kas jāņem vērā, kāda riska, ko darīt? Jā, nu tur ir divi aspekti. Viens ir juridiskais aspekts, un otrs ir riska aspekts. Jo, nu, ja mēs skatītos juridiski, mēs varam teikt, nu, mēs esam Latvijas Republikas pilsoņi, un, nu, mēs ievērojam Latvijas sankcijas, kuras ir saistošas Latvijai. Bet
aspekts, kas ir jāņem vērā no riska viedokļa. Ja viņa, ja šī persona ir sankcionēta attiecīgajā valstī, jūs saprotat, ka ja jūs pārskaitīsiet šai personai līdzekļus, tie līdzekļi tiks iesaldēti. Tāpat visdrīzākais arī šīs personas, ja kāda saimnieciskā darbība būs apgrūtināta, jo pret šo personu ir piemērotas sankcijas. Nu, līdz ar to, skatoties no tāda riska viedokļa, jums šī sadarbība būs ļoti grūta. Un noteikti no tādas juridiskās puses ir arī svarīgi izvērtēt, jā, vai šīs sankcijas kādā veidā nevar tikt vērstas pret jums, ja jūs gadījumā, nu, pārkāpt attiecīgās valsts sankcijas. Tā kā tur ir diezgan daudz risku, kuri ir jāvērtē šajā konkrētajā gadījumā. Liels paldies, Kristap, ka piekrit, un noteikti ticu, ka šis jautājums tiks uzdots arī droši vien ārpus šī semināra ietvaru, kur arī tad institūcijām būs iespēja sniegt izsvērtu un detalizētu atbildi. Paldies liels, un tad turpinām tagad ar finanšu izlūkošanas dienestu. Pauls Iļenko, strateģiskās analīzes nodaļas vadītājs, stāstīs mums par sankciju apiešanas tendencēm un gadījumiem kopš 2022. Gada 24. Februāra. Lūdzu, Pauli. Labdien visiem, paldies Laima par iepazīstināšanu, tad neiepazīstināšu ar sevi vēlreiz. Sākšu ar to, ka pārstāvu šodien finanšu izlūkošanas dienestu, un finanšu izlūkošanas dienestu primārais kompetences jautājums sankciju kontekstā ir sankciju apiešana un sankciju apiešana finanšu ierobežojumu izpildē. Tātad sākumā ievadam par sankciju apiešanām un privāto sektoru un to, kādēļ mēs vispār par to runājam. Tātad sankciju likums, jeb garajā nosaukumā Starptautisko un Latvijas Republikas Nacionālo sankciju likums attiec uz visām personām, un tām ir pienākums ievērot un izpildīt starptautiskās un nacionālās sankcijas. Tātad šeit ir ļoti būtiski uzreiz saprast, ka sankcijas nav attiecināmas tikai uz bankām, tikai uz finanšu iestādēm, uz juristiem, grāmatvežiem un tamlīdzīgi. Sankcijas ir jāievēro tātad pilnīgi visiem, absolūti visiem, visām fiziskām, juridiskām personām, neatkarīgi no to formas. Un tām ir pienākums ievērot un izpildīt starptautiskās un nacionālās sankcijas. Kādēļ šis ir ārkārtīgi būtiski, jo par sankciju pārkāpšanu, tātad Starptautiskā organizācija un Latvijas Republikas noteikto sankciju pārkāpšanu, ir paredzēta arī krimināla atbildība krimināla likuma 84. Pantā. Tātad par sankciju pārkāpšanu var tikt noteikt krimināla atbildība. Ja mēs skatāmies uz Eiropas Savienību plašāk, tad šobrīd ne visās Eiropas Savienības dalību valstīs sankciju pārkāpšana ir krimināls sodāms nodarījums, bet Eiropas Savienības līmenī jau tiek izstrādāt normatīvi akti, lai šo jautājumu harmonizētu visā Eiropas Savienības līmenī. Cik tālāk mēs skatāmies uz Latviju, tas jau šobrīd tā ir, un Latvijā arī ir bijuši gadījumi, kad personas ir tikušas sauktas pie krimināla atbildības par starptautisko sankciju pārkāpšanu. Tā skaitā Eiropas Savienības sankciju pārkāpšanu, kuras ir tādas visbiežāk un visplašāk, visapjomīgākās sankcijas, kas Latvijā faktiski varētu būt piemērojamas. Ir taisnība, ka konkrēto privāto tiesību subjektiem ir konkrēti privāto tiesību subjekti, privātā sektora pārstāvji, kuriem ir plašāki pienākumi sankciju jomā. Tas ir veikt savu sankciju risku novērtējumu un izveidot tā saukto sankciju riska pārvaldīšanas iekšējās kontrolas programmu jeb sistēmu, sankciju atbilstības programmu. Pienākums ziņot par sankciju apiešanu un sankciju pārkāpšanu atbildīgajām institūcijām. Ir taisnība, ka šis pienākums attiecas galvenokārt uz finanšu iestādēm, uz kredītiestādēm, uz juristiem, advokātiem, notāriem, revidentiem un konkrētiem citiem privātā sektora pārstāvjiem, kuru pakalpojumi var teorētiski tikt izmantot sankciju apiešanai. Tomēr attiecībā uz Eiropas Savienības sankcijām, kas ir noteikts pret Krieviju un Baltkrieviju, situācija ir stipri sarežģītāka. Tie pastāvošie draudi, ka sankcijas var tikt Latvijā pārkāptas, ir ļoti, ļoti augsti. Neskatoties uz to, cik spēcīgas būtu mūsu bankas sankciju atbilstības nodrošināšanā, neskatoties uz to, cik spēcīgs varētu būt finanšu izlūkošanas dienests, valsts drošības dienests, vidu muitas pārvalde un citas valsts institūcijas sankciju atbilstības nodrošināšanā, tie riski, kas mums ir pēc noklusējuma Latvijā, ir pārāk augsti, lai arī pats privātais sektors, klasiskie uzņēmēji, sankciju riskus ignorētu. Kā zināms, Krievija ir bijusi pietiekami būtisks sadarbības partneris ārējā tirdzniecībā, importā, eksportā kopš Latvijas neatkarības atgūšanas.
Arī darījumi ar Krieviju finanšu sektorā ir bijuši pietiekami izplatīti. Krievija ir bijusi top 5 darījumu valsts 2021. gadā. Tāpat 2021. gadā importā un eksportā Krievija ir ieņēmusi 4. 5. vietu. Attiecībā tātad no valstīm, uz kurām visvairāk tiek eksportēts un no kuriem visvairāk tiek importēts. Un ņemot vērā to, cik plašs ir šo te noteikto sankciju loks pret Krieviju, uzņēmēji, kas darbojās šajās te nozarēs, nevar īsti šīs te sankcijas ignorēt. Un lai gan nepastāv tieši pienākuma likumā veikt savu sankciju risku novērtējumu un izveidot sankciju riska pārvaldīšanas šo te programmu, būtu nepieciešams darīt vismaz kaut kādas aktivitātes, lai šo te risku novērtētu, saprastu un attiecīgi arī pārliecinātos, ka jūsu uzņēmums netiek neapzināti iesaistīts sankciju apiešanā. Tas nav likumisks pienākums, bet tas būtu ļoti iesakāms to darīt, lai nebūtu nekādu negatīvu seku. Negatīvās sekas var iestāties ar to, ka jūs zaudējat piekļuvi bankas kontam. Un kā iepriekšējais runātājs Feldmaņa kungs arī stāstīja par to, ka bankas vērtē savu klientu darījumus arī no sankciju konteksta. Un ja klients nespēja paskaidrot konkrētu darījumu leģitīmo dabu, tad faktiski ir iespējams arī kaut kādi ierobežojumi no piekļuves finanšu pakalpojumiem viedokļa. Tomēr tas vēl būtu pavisam tādas mazas sekas, salīdzinot ar iespējamo kriminālu atbildību, kas var iestāties par sankciju pārkāpšanu. Līdz ar to arī tiem uzņēmējiem, kuriem nav noteikti šis te pienākums veikt sankciju riska novērtējumu un izveidot iekšējās kontrolas sistēmu, būtu nepieciešams veikt vismaz kaut kādas darbības, pamatojoties uz tās augtos risko, to augto riskos balstīto pieeju. Tātad uzņēmumam, kas darbojās preču tirdzniecībā ar Krieviju, kādā nozarē, kas varētu būt tuvu saistīta ar to, pret kuru ir noteiktas sankcijas, droši vien būtu jāveic kaut kādas darbības, lai nodrošinātu, ka šīs te sankcijas netiek pārkāptas. Atkal uzņēmējs, kas darbojas ar mazumtirdzniecības preču pārdošanu tikai Latvijas klientiem, tikai iekšzemē, protams, tie sankciju riski būs daudz zemāk un iespējams nekādas papildus darbības īsti nebūtu jāveic. Ja vien netiek iepirkt nekādu produktu, piemēram, no Krievijas, vai kaut kāds eksports nenotiek uz Krieviju. Tātad to arī sauc par riskos balstītu pieeju. Vajag saprast, katram uzņēmējam pašam būtu ieteicams saprast, kāda ir tā jūsu riska ekspozīcija attiecībā uz sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju. Tā nav uzņēmēja vaina, ka tas ir jādara, tā vienkārši ir tā ģeopolitiskā situācija un Latvijas geogrāfiskais novietojums un mūsu tirdzniecības saites vēsturiskās ar Krieviju, kas šo situāciju padara tādu un rada šo te nepieciešamību tā rīkoties. No savas iestādes valsts puses ir apkopojušas, ir sadarbojušās, lai saprastu, kādi ir šie indikātori attiecībā uz sankciju pārkāpšanu un sankciju apiešanu attiecībā uz sankcijām, kas ir noteikts pret Krieviju. Finanšu izlūkošanas dienas tīmekļa vietnē ir publicēts materiāls pret Krieviju noteikto sankciju apiešanas indikātori, ko izstrādājam tātad sadarbībā ar 5 Latvijas kredītiestādēm, Valsts drošības dienestu, Valsts ieņēmumu dienestu, Finanšu un kapitāla tirgus komisiju, kas no 23. Gada ir integrēta Latvijas bankā, un Latvijas Republikas prokuratūru. Tātad šis te dokuments apkopo praksē redzētus indikātorus, kas var liecināt par to, ka sankciju apiešana ir notikusi. Un varam iziet cauri dažiem no tiem, varbūt ļoti neiedziļinoties, jo es arī klausījos iepriekšējo divu runātāju prezentācijas, kur faktiski mēs varam redzēt, ka gan privātajā, gan publiskajā sektorā institūcijas, kas nodarbojas, kurām ir loma sankciju apiešanas pārkāpšanas jautājumos, tie indikātori faktiski pietiekami lielā mērā pārklājas. Tātad pirmais personas, pret kurām nav noteiktas sankcijas, bez skaidra juridiska un ekonomiska pamatojuma kā starpnieki, iesaistāt sankciju subjektu darījumu veikšanā vai tādu personu darījumu veikšanā, kuri darbojas nozarēs, kuras skar noteiktās sankcijas. Tātad starpnieku izmantošana, kura nav pamatota, tādējādi mākslīgi pagarinot darījumu ķēdi, mēģinot atšķelt to sankciju pārkāpšanas punktu no regulējošo iestāžu redzesloka, no banku redzesloka, tas var būt indikators. Un tīpaši, ja nav nekāda loģiska, juridiska vai ekonomiska izskaidrojuma šāda starpnieku iesaistīšanai darījumā, tas var būt indikators par to, ka notiek sankciju apiešana. Īpaši, ja šajā darījumā ir iesaistīts preces, pret kurām ir noteiktas sankcijas, vai iespējams, ja darījuma gala tas iesaistītā persona tiek kontrolēta no personas, pret kuru patiešo ir noteikti finanšu ierobežojumi.
Numur divi. Pēc sankciju pret Krieviju stāšanās spēkā par sankciju subjekta sniegtajiem pakalpojumiem precēm klienti tiek lūgti veikt norēķinus uz kontiem citās valstīs, it sevišķi Krievijas kaimiņu valstīs vai jurisdikcijās, kas nenoteikti sankcijas pret Krieviju. Kā arī klienti tiek aicināti veikt norēķinus, izmantojot mazāk izsekojumus vai uzraugāmus norēķinu veikšanas veidus. Tātad skaidrs, ka nosakot sankcijas pret Krieviju, tie uzņēmēji, kuriem bija šīta sankcija riska ekspozīcija, kuri darbojās šajos sektoros, pret kuram sankcijas tika noteikts, vajadzēja pārorientēties. Un skaidrs, ka tā pārorientēšanās var notikt pilnīgi leģitīmi arī uz Krievijas kaimiņu valstīm un jurisdikcijām, kas nenoteikti sankcijas pret Krieviju. Bet ir jāsaprot, ka šāda te pārorientēšanās no jūsu finanšu pakalpojuma vai juridisko pakalpojumu vai finanšu pakalpojumu sniedzēja tātad viedokļa var šķist kā indikators, ka jūs sākat sadarboties ar kaut kādu valsti, kas nenosaka sankcijas pret Krieviju. Līdz ar to ir jāmāk pamatot, kas ir šis te jaunais darījuma partneris, ka tā nav tikai čaulas veidojums, kas faktiski ir tikai lieks posms, tāds starpnieks, kas faktiski nedara neko, lai sankcijas apietu. Tāpat arī uzmanība būtu jāpievērš tiem gadījumiem, kad jūsu sadarbības partneri aicina izmantot tātad mazāk izsekojumus vai uzraugāmus norēķinu veikšanas veidus, lai gan pirms tam sadarbība ir notikusi pilnīgi pārskatāmā veidā. Tātad arī šis var būt indikātors un gadījumā, ja tas tiek konstatēts, būtu nepieciešams pievērst pastiprināt uzmanību. Protams, šeit arī ir jāatgādina šajā kontekstā, ka konkrēta indikātora konstatēšana nenozīmē, ka ir noticis noziegums vai sankciju pārkāpšana. Indikātora konstatēšana nozīmē to, ka uzņēmējam vai finanšu iestādei vai grāmatvedim būtu jāpievērš iespējams papildus pastiprināt uzmanību, lai saprastu, vai nav sankciju pārkāpšanas riska. Trešais, pēc sankciju pret Krievijas stāšanās spēkā bez skaidra ekonomiskā vai juridiskā pamatojuma ar atpakaļejošu datumu veikta mēģinājumu mainīt sankciju subjekta patieso labumu guvēju vai īpašumu tiesību struktūru. Ļoti labu piemēru sniedza iepriekšējais runātājs Kristaps Markovskis no Latvijas Bankas attiecībā uz vienu konkrētu kredīti iestādi, bet šādi gadījumi ir bijuši arī citur, ka pietiekami nopietni uzņēmumi, kuru īpašumu tiesību struktūrā ir kāds sankcijas subjekts, kāds iespējams Krievijas oligarhs vai Krievijas politiķis, pret kuru ir noteikts sankcijas saistībā ar Krievijas uzbrukumu Ukrainai. Tad dienu pirms sankciju ieviešanas izrādās ir bijuši sagatavoti dokumenti par to, ka tiek pārdot šīs te kapitāla daļas vai akcijas konkrētajā uzņēmumā, neveicot nekādas sākotnējās pārbaudes, pārdodot šīs te kapitāla daļas kādam uzņēmumam valstī, kas nenosaka sankcijas pret Krieviju un tamlīdzīgi. Tie, protams, var būt indikātori par to, ka tas arī ir mēģinājums apiet sankcijas. Un visbeidzot, personas, kas darbojas nozarēs, kuras skar noteiktās sankcijas, neilgi pēc sankcijas pret Krievijas spēkā stāšanās spēkā, uzsākt tirdzniecību ar līdzīgu rakstura precēm, bet ar tādiem preču kodiem, attiecībā uz kuriem sankcijas nav noteiktas. Vai izmantojot preču kodus, kas ir līdzīgi tiem, pret kuriem noteiktas sankcijas. Tātad šis ir riska indikators, kas noteikti ir pamanāms attiecībā uz importu-eksportu. Domāju, ka attiecībā uz šo es vairāk neiedziļināšos, es pieņemu, ka nākamais runātājs no valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes arī šiem te jautājumiem iespējams pieskarsies. Un tālāk mums ir sagatavot arī, pirms piemēriem, neliela dinamika par to, cik finanšu izlūkošanas dienas ir saņēmis ziņojums par aizdomīgiem darījumiem par sankciju apiešanu. Tātad, kā jau minēja, finanšu izlūkošanas dienas ir kompetentā iestāde attiecībā uz cīņu pret finanšu ierobežojumu apiešanu. Tātad, kā redzams, 22. Gada janvārī, februārī ir attiecīgi 4 un 1 ziņojums, un pēc tam kopš pirmās sankciju kārtas no Eiropas Savienības sāka tikt pieņemts attiecībā pret Krieviju un Baltkrieviju, tad tas ziņojums skaits pakāpeniski palielinās. Iepriekšējā gada novembrī jau bija 50 ziņojumi par aizdomīgiem darījumiem, tad šogad jau janvārī bija 29, februārī 34, un nekas neliecina par to, ka šī dinamika samazināsies tieši otrādi. Nesen pavisam pieņemta 10. Sankciju kārta pret Krieviju, tā kā varam gaidīt, ka šis ziņojums skaits tikai turpinās palielināties. Un salīdzinot, piemēram, 20. un 21. Gadu grafikā var ļoti uzskatām redzēt, kāds šis pieaugums ir bijis.
Tā skaitā pieteikami liela daļa arī no šiem saņemtajiem ziņojumiem bija no tādām personām, kuras nav tātad likuma subjekti, kuriem būtu pienākums sniegt ziņojumus par sankciju apiešanu. Tā skaitā valsts institūcijas, gan arī Latvijas un ārvalstu fiziskās vai juridiskās personas. Un tātad par piemēriem. Mēs izvēlējāmies parādīt divus piemērus, vienu par finanšu ierobežojumiem un vienu par tirdzniecības ierobežojumiem, lai parādītu, kādas ir tās atšķirīgās un kopīgās iezīmes diviem atšķirīgiem sankciju veidiem. Tātad šajā schēmā mēs redzam Latvijas uzņēmumu, Latvijas juridisko personu ar kontu Latvijas bankā un Krievijas uzņēmumu ar kontu Krievijas bankā. Starp šiem diviem uzņēmumiem pastāv pilnīgi normālas legālas darījuma attiecības, kur ietvaros Krievijas uzņēmums piegādā preces Latvijas uzņēmumam, savukārt Latvijas uzņēmums maksā šim te Krievijas uzņēmumam par precēm. 24. Februāris Krievija iebrūk Ukrainā un Eiropas Savienība atbilstoši sāk pieņemt sankciju kārtas. Viena no sankciju kārtām tiek pieņemta 3. Jūnijā 2022. Gadā un skar vienu konkrētu Krievijas politiķu, oligarhu, vienu konkrētu personu. Jā, tātad mēs zinām, ka pret 1473 fiziskām personām šo te sankciju rezultātā ir noteiktas sankcijas. Un šie te finanšu ierobežojumi nozīmē, ka visu šo te personu līdzekļiem ir jābūt iesaldētiem un tāpat kā visu viņiem piedarošo, vai viņu kontrolēto personu līdzekļiem ir jābūt iesaldātiem. Tas nozīmē arī to, ka ar visām šīm personām ir faktiski aizliegta jebkāda saimnieciskā darbība, jebkādas darījuma attiecības. Tādēļ, ka sankcijas paredz, ka sankcijas subjektiem ir aizliegts nodot jebkādus ekonomiskos resursus. Tātad faktiski civiltiesiskā sadarbība ar šiem te uzņēmumiem ir aizliegta. Kā mēs redzam schēmā, viena šāda fiziska persona, tātad pret viņu 3. jūnijā tiek noteiktas sankcijas, un viņa ir 100% īpašnieks un patiesais labuma guvējs šim te Krievijas uzņēmumam B, kuram ir darījuma attiecības ar Latvijas uzņēmumu. Tas nozīmē, ka šī juridiskā persona B pati par sevi arī ir sankcijas subjekts, pret kuru ir noteikti finanšu ierobežojumi, jo tā īpašnieks ir sankcijas subjekts, atrodams sankciju sarakstā. Kas šeit ir ļoti būtiski, ir tas, ka finanšu ierobežojuma gadījumā nav svarīgs darījumā iesaistīto preču veids vai sniegtais pakalpojums. Pēc sniegtajām, pret tām precēm, kas ir iesaistītas darījumā, arī var nebūt noteiktas sankcijas. Tas var būt, piemēram, kaut kāds pārtiks preces, kas no Krievijas tiek piegādāts uz Latviju. Bet tādēļ, ka šis te sadarbības partneris, viņa patiesais labuma guvējs un īpašnieks ir sankciju subjekts, arī šī te Krievijas juridiskā persona ir sankciju subjekts, un ar viņu nekāda sadarbība nav iespējama, jeb ir aizliegt. Tātad ir aizliegt jebkādu līdzekļu vai saimniecisko resursu nodošanu sankciju subjektam. Šis te Latvijas uzņēmums, acīm redzot to zinot, vai arī Krievijas uzņēmums zinot to, ka norēķina ar Latvijas uzņēmumu faktiski vairāk nav iespējami, tiek darījumā iesaistīta 3. persona, juridiskā persona C, ar kontu Kazahstānā, reģistrēta Kazahstānā. Un šai te juridiskajai personai no Kazahstānas ir darījuma attiecības ar Krievijas uzņēmumu un Latvijas uzņēmums par saņemto preci no sankcijas subjekta veic maksājumu Kazahstānas uzņēmumam. Un rezultātā tas Kazahstānas uzņēmums jau no sevis norēķinās ar Krievijas uzņēmumu. Rezultātā ekonomiskie resursi, naudas līdzekļi, no Latvijas tiek nodot Krievijas uzņēmumam, kuram šādus te līdzekļus nodot nedrīkst. Sankciju pārkāpums. Tātad maksājums par jebkādu preču piegādi sankciju subjekta labā, izmantojot starpnieku trešajā valstī, ir sankciju pārkāpums. Ja mēs izņemt ārā to starpnieku un iedomātos vienkārši maksājumu no juridiskās personas A, juridiskai personai B, nekādu šaubu nebūtu nevienam, ka tas ir sankciju pārkāpums. Šajā gadījumā tikai vienkārši tiek mākslīgi pagarināta darījuma ķēde, iespējams, lai no kāda to slēptu un maskētu to, kam par labu šis maksājums ir domāts, bet maksājuma būtība, maksājuma mērķis faktiski ir nodot labumu tādai personai, kurai atbilstoši sankcijām, labumu nodot nedrīkst. Un tas ir sankciju pārkāpums. Šādi gadījumi tiek redzēti pietiekami bieži. Otrs piemērs ir par preču aprits ierobežojumiem, sektorālajām sankcijām, tirdzniecības sankcijām. Tātad šeit, šajā schēmā runa ir par preci, pret kuru ir noteiktas sankcijas. Tādu preci, kuru nedrīkst eksportēt uz Krieviju no Eiropas Savienības.
šīs te sankcijas pārsvarā tiek noteiktas, ja mēs runājam par Krieviju, regulā numuru 833 2014. Tātad apakšā uz slaidu arī var redzēt. Šeit notiek šāds darījums, ka juridiska persona D ar kontu Latvijas kredītiestādē piegādā preces uz Krieviju. Preču piegādes ceļš šeit arī īsti nav svarīgs, tā preču piegāde var notikt pat taisno uz Krieviju, tā preču piegāde var notikt caur Baltkrieviju, caur tuvo austrumu valstīm, viņi var notikt caur Centrālā Āzijas valstīm, tas nav būtiski. Būtiski ir tas, ka šīs te preces piegādāt uz Krieviju nedrīkst. Bet kaut kādā veidā Latvijas uzņēmumam tas izdodas. Un šis te Latvijas uzņēmums saņem maksājumu no juridiskas personas C, kas ir pavisam nesen dibināta pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Konts ir apvienoto Arābu Emirātos, uzņēmums reģistrēts turpat. Tā 100% īpašnieks ir vēl viens uzņēmums, kas ir reģistrēts Britu Virģīnu salās, un šī Britu Virģīnu salu uzņēmuma īpašnieks ir vēl viena juridiskā persona, kas ir reģistrēta Kiprā. Un šātad šis Latvijas uzņēmums saņem maksājumu par preci, kas tika piegādāta gala rezultātā uz Krieviju. Tātad darījumā iesaistītas preces, ko aizliet eksportēt uz Krieviju, un šajā gadījumā nav svarīgi, kas ir adresāts Krievijā. Vai tā ir fiziska vai juridiska persona. Fakts, kā tāds preču piegādes fakts uz Krieviju, pats par sevi ir aizliegts. Nav svarīgi, kas ir saņēmējs. Svarīgi ir tas, kādas preces uz Krieviju tika piegādātas. Un šajā gadījumā preces, ko piegādāja uz Krieviju, piegādāt uz Krieviju nedrīkstēja. Līdz ar to ir noticis sankciju pārkāpums no Latvijas uzņēmuma puses. Un Latvijas uzņēmuma vietā šeit varētu būt jebkurš cits Eiropas Savienības dalība valstī juridiska persona, reģistrēta vai fiziska persona. Faktiski te ir noticis sankciju pārkāpums, un tā rezultātā iegūtie līdzekļi ir noziedzīgi iegūt līdzekļi. Attiecībā uz šādiem līdzekļiem, kas tiek saņemti kontā, kuri pārliecība par to, ka tie ir saņemti sankciju pārkāpuma rezultātā, finanšu izlokošanas dienas var izdot rīkojumu par līdzekļu iesaldēšanu. Tālāk jau pa ķēdīt izmeklēšanas iestādi var uzlikt arestu, un tie līdzekļi var tikt konfiscēti kā noziedzīgi iegūt manta vēlāk ar tiesas nolēmumu. Līdz ar to šajā gadījumā ir gan sankciju pārkāpums, gan arī tā rezultātā iegūt līdzekļi, kas ir noziedzīgi iegūti. Nu, šeit juridiskā persona C, kā starpnieks, atkal darījumā tiek iesaistīts nolūkā slēpt un maskēt līdzekļu sākotnējo izcelsmi. Tas nav nozīmes, vai līdzekļi paši bija par sevi noziedzīgi iegūti uzreiz, vai tie bija legāli iegūti, bet tas, ka viņi nonāca Latvijā pateicoties aizliegtu preču piegādi uz Krieviju, padara viņus uzreiz par noziedzīgiem, tā kad viņi tiek saņemti Latvijā. Svarīgāk ir tas, ka tiek slēpta šo līdzekļu biedrība, ka viņi pieder Krievijas juridiskajai personai, uz kuru piegādāts ir aizliegts šīs te preces, un preces gala saņēmēji tātad ar nolūku veikt sankciju apiešanu. Tātad šie ir divi gadījumi, kas ir savu veidu atšķirības starp to, ko sevi ietver finanšu ierobežojumi, ko sevi ietver preču aprites ierobežojumi. Līdz ar to tas parāda, ka Latvijas fiziskām un juridiskām personām ir var būt ekspozīcija uz sankciju apiešanu, ņemot vērā to, kādas mums ir bijušas vēsturiski šīs te tirdzniecības darījuma attiecības ar Krieviju, ņemot vērā to, cik daudz šīm te sankciju sarakstos iekļautajām fiziskajām un juridiskajām personām no Krievijas, kādas ir viņu biznesa intereses ne tikai Krievijā, bet arī Eiropā, ir dažādas sabiedrības Eiropā arī pietiekami lieli un veiksmīgi uzņēmumi ar lieliem apgrozījumiem, kuru īpašuma tiesību ķēdē arī atrodas kāds sankcijām pakļauts Krievijas oligarhs vai Krievijas politiķis. Un arī ar šādiem uzņēmumiem Eiropā sadarboties ir aizliegts. Tas apliecina, cik būtiski šobrīd tieši Latvijas fiziskām un juridiskām personām ir zināt, ar ko notiek šī sadarbība, vai sankciju ķēdē nav kāds, vai darījuma ķēdē nav kāds sankciju subjekts, un pārliecināties par to, ka ja jūs darbojaties kādā sektorā, preču sektorā, pakalpojumu sektorā, pret kuru ir noteikts sankcijas, ka tās sankcijas netiek pārkāptas. Tādā veidā gan tiks nodrošināt nepārtraukt uzņēmumu darbība, nepārtraukt piekļuvu finanšu pakalpojumiem un nodrošināt atbilstību. Tātad spēkā esošajiem normatīvajiem aktiem, spēkā esošajām sankcijām, kas savā ziņā noteikti arī ir ar tava tam, lai sankcijas darbotos efektīvāk,
liktu Krievijai mainīt savu to politisko kursu, un tas arī varētu kaut kādā veidā varbūt stimulēt karadarbības izbeigšanos. Vairāk veidi pastāv, kā šīs sankcijas ievērot attiecībā uz finanšu ierobežojumiem un savu darījumu partneri pārbaudi noteikti iesakām finanšu izlūkošanas dienestu uzturēto sankcijas.fid.gov.lv, kur var pārbaudīt fiziskās un juridiskās personas sadarbības partneris attiecībās to, vai viņi ir iekļauti sankciju sarakstos. Attiecībā uz precēm, jā, tie normatīvie akti Eiropas Savienībā, šīs sankcija kārtas ir pietiekami sarežģīta, bet ir arī mājaslapa EU Sanctions Map, sanctionsmap.eu, kur var pārbaudīt tātad šo te sektorālo sankciju tvērumu. Protams, ir iespējams konsultēties arī ar atbildīgajām valsts institūcijām un gan ārlietu ministrijas tīmekļa vietnē, gan finanšu izlūkošanas dienas tīmekļa vietnē, arī citu iesaistīto valstu iestāžu, tā skaitā Latvijas bankas, valsts ieņēmuma dienas tīmekļa vietnēs ir pieejama pietiekama plaša informācija, kas var kalpot kā ceļa karte tam, kā nodrošināt sankciju atbilstību. Tas šodien no finanšu izlūkošanas dienesta puses viss. Ja ir kādi jautājumi, labprāt uz tiem atbildēšu. Skatu arī konkrētiem piemēriem. Jautājumi ir, tā skaitā arī par konkrētajiem piemēriem. Tiesa gan uzreiz varu minēt, ka attiecībā uz to, kā uzņēmējiem praktiski vadīt riskus un praktiski piemērot ieviest iekšējās kontrolas sistēmas, mums noslēgumā stāstīs arī Edgars Pastars no Zvērnāta advokāta biroja Kobalt, kā arī noteikti aicinām skatīties arī iepriekšējo semināru ierakstus, kas ir pieejami Finanšu nozares asociācijas mājaslapā un konkrēti trešo semināru par praktiskiem padomiem kontrolas mehānismu izveidai. Arī tur virkni speciālisti ir stāstījuši par to, kā pareizi un efektīvi vadīt riskus no uzņēmēja skatpunkta. Bet tātad, precizējot klausītāju jautājums, ir, ka pirmajā piemērā minētā schēmā A maksā C, kas noreitinās ar B, situācija, ka C ir jauns partners un par šīm schēmām nav bijis iepriekš zināms, kā uzņēmums praktiski var pārliecināties, noskaidrot, kad C maksā sankcionētai personai B, apzinoties, protams, ka finanšu izlūkošanas dienas šajā gadījumā primāri atbild tās kompetences ietvaros, ko Pauli ilustrēja sākumā, varbūt ir kāda praktiska padoma no pieredzes iepriekš arī runātā, ko varētu ieteikt attiecībā uz šo apzinātību uzņēmēju pusē. Paldies par jautājumu. Es saprotu jautājumu, es domāju, ka viņš īsti neaties uz šo schēmu, jo šeit Latvijas uzņēmums ļoti labi zina, ka viņš saņem preces no Krievijas. Jā, un maksājums tiek veikts uz Kazahstānu. Tātad šeit droši vien ir pieteikami labi zināms, ka nu, ja maksājums tiek veikts uz Kazahstānu un preces tiek saņemts no Krievijas, un Krievijas sadarbības partneris lūdz pārskaitīt uz Kazahstānu, tad droši vien tā nauda nonāks dienas beigās arī Krievijā, tam sadarbības partnerim, pie kura tie līdzekļi nonākt nedrīkst. Citāds gadījums būtu, ja Latvija sāktu piegādāt, Latvijas uzņēmumi sāktu piegādāt preces uz Kazahstānu, ar pilnīgi drošu pārliecību par to, ka tās preces Kazahstānā arī paliks. Nu, šeit ir pilnīgi jāpiekrīt, ka ne Latvijas uzņēmumi ir pienākums, ne arī finanšu izlūkošanas dienests vai valsts ieņēmuma dienests var norīkot kādu amatpersonu, kas brauks līdz tai kravai un skatīsies, lai pārliecinātos par to, ka viņi paliek Kazahstānā. Jā, un te ir tā sauktais arī risk-based approach, uz riskos balstītā pieeja jāpiemēro. Uzņēmumam būtu jāveic tās darbības, lai vismaz būtu pārliecinātam, cik tālu iespējams par to, ka tā krava nonāk Kazahstānā un ka tā nav sankciju apiešanas schēma. Apstākļi, neizsmeļošs saraksts, ko varētu ņemt vērā, būtu tas vai šis uzņēmums, kas saņem tās preces, darbojas šajā nozarē, cik ilgi darbojas, tas, cik sen viņš ir dibināts. Jā? Ja tas ir kāds jauns, tikko jaundibināts uzņēmums, kuru patiesais labuma guvējs ir no Krievijas un saistīts ar to jūsu iepriekšējo darījumu partneri, tas varētu būt indikātors, ka tā ir sankciju apiešana. Ja jums ir certifikāts no jūsu sadarbības partneri par to, ka preces tiks izmantotas Kazahstānā un netiks tālāk pārvestas uz Krieviju un tamlīdzīgi, šīs ir tās lietas, ka uzņēmums varētu darīt, lai nodrošinātu ka viņš tiek pasargāts pats no tā, ka viņš neapzināti tiek iesaistīts sankciju apiešanā. Jā, tā ir tāda pirmās idejas no finanšu izlūkošanas dienesta skatpunkta, bet arī
piekritīšu noteikti tam, ko teica Laima Letiņas kundze tikko. Šodienas semināra pēdējais runātājs Edgars Pastars, manuprāt, ir tieši viņa šodienas tēma, par ko viņš šodien runās. Bet jautājums tiešām ir ļoti labs un praktisks. Vēl viens praktisks jautājums, ceru, ka varēs atbildēt. Kurā brīdī notikusi un vai vispār ir notikusi sankciju pārkāpšana, ja par eksporta precēm finanšu līdzekļus Latvijas uzņēmums nav saņēmis, prece apturēta vidmuitā? Sasaistot jau ar nākamo prezentāciju, kur tūlīt sagaidīsim no valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes, varbūt var ieskicēt arī redzējumu par šo aspektu. Ja pareizi saprotu, runa ir tieši par preču sankcijām, tātad attiecīgi preču apriti, kuras ir aizliegtas atbilstoši sankcijām. Jautājums, vai te ir bijis mēģinājums, tur arī varētu būt ļoti, ļoti daudz dažādu faktoru, kas šeit būtu jāņem vērā. Ja? Jautājums, kas ir sadarbības partneris Krievijā? Ja tas ir sankciju subjekts un viņam ir pārskaitīti jau līdzekļi no Latvijas uzņēmuma, tas jau ir bijis sankciju pārkāpums. Ja uzņēmums, ar kuru sadarbojaties Krievijā, nav sankciju subjekts, bet preces, ko viņš, ko jūs importējat no viņa, ir pakļautas sankcijā un viņas tiek apturētas muitā. Tur droši vien man ir savs viedoklis, bet es atstātu šo jautājumu muitas kolēģu pārraudzībā, kas nākamais tieši runātais ir kolēģis no muitas, un viņi ar šiem te jautājumiem strādā dienu dienā, līdz ar to noteikti arī būs precīzāk kompetence atbildēt uz to. Paldies, liels Pauli. Tad liekvērs nekavējoties, teikšu tev lielu paldies par prezentāciju un aicināšu studijā valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes riska vadības daļas vadītāju Ati Pīlātu, kurš mums stāstīs par aktualitātēm sankciju piemērošanā muitas jomā. Ja gadījumā nesadzirdējāt kādu no jautājumiem, ko esat ierakstījuši slaido, uzdots no manas puses runātājiem, nesatraucieties, tie ir piefiksēti un tiks uzdoti attiecīgiem runātājiem, kuri vislabāk varētu komentēt attiecīgo jautājumu, kā jau tikko Pauls minēja, jautājumā tātad par preču apturēšanu muitā un sasaist ar sankciju pārkāpšanu noteikti arī atspēc savas prezentācijas spēs mums sniegt atbildi. Atgādinu vēlreiz, ka gan semināra ieraksts, gan tajā redzamās prezentācijas būs pieejams publiski arī pēc semināra Finanšu nozares asociācijas un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras mājaslapās, kā arī, ja jums rodas jebkādi jautājumi saistībā ar seminārā dzirdēto, droši tos uzdodiet izmantojot slaido hashtag sankcijas. Un tagad Atis Pīlāts no Valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes. Lūdzāt! Labdien visiem! Tātad šodien pastāstīšu mazliet aktualitātes, kā notiek sankciju kontroles un kā tas viss izskatās no muitas puses. Ceru, ka mani var dzirdēt un redzēt. Un tātad tās četras tēmas, kurām šodien īsumā pieskaršos, ir tas importa un eksporta tendences, tas, ko mēs redzam muitā, šī statistika, tas sankciju tvērums, kāda ir tā muitas kompetence, uz ko mēs vairāk koncentrējamies, ko mēs uzraugam, kas ir mūsu prioritātes šobrīd, ko mēs redzam. Tad es pastāstīšu mazliet par kontrolēm. Arī te jau bija jau jautājumi, jau daži jau kolēģiem arī par tām kontrolēm pastāstīšu, kāda tā muitas kontrole tiek organizēta un kādi ir tie mērķi. Un pēc tam beigās dažus piemērus varbūt. Arī parādīšu par sankcijas apiešanu, tas, kas ir šodienas tēma. Tātad pirmais jautājums ir par statistiku un tendencēm. Kolēģis no Latvijas Bankas jau ieskicēja tos principus, un te es varbūt jūs cenšoties neatkārtoties īsi pateikšu. Man šeit ir parādīts gan Krievijas, gan Baltkrievijas salīdzinājums. Imports no Krievijas miljonos eiro. Salīdzināts ir 21. Gads un 22. Gads. Un te mēs redzam, ka imports ir mazliet samazinājies gan abām šīm valstīm. Taču, ja mēs skatāmies eksportu, tad eksports ir pat savā ziņā mazliet palielinājies uz šīm sankcionētajām valstīm abām. Nu, te droši vien jāņem vērā arī tas inflācijas faktors, kad preču cenas pieauga. Un ja mēs skatītos kilogramos vai tonās, tad iespējams mums mazliet cita aina pavērtos, bet šeit salīdzinājums tieši par eiro vērtībām. Nu,
Jā, ko es varu pateikt vēl nu, no muitas viedokļa, tas, ka tiešām mums Latvijā ir robežas punkti gan ar Baltkrieviju, gan ar Krieviju, un tur šie robežas punkti joprojām viņi ir noslogoti, tur ir daudz mašīnas, tur ir lielas rindas, faktiski tā ir ikdiena mūsu, jā, mēs redzam, kad šī plūsma turpinās un tur viss notiek. Tad, ja mēs vairāk skatāmies, kas notiek uz citām NVS valstīm, uz kurām potenciāli arī preces plūst un šī sadarbība notiek, tad šeit mēs redzam vienu no tām tendencēm, ka lielākais kāpums pagājušajā gadā bija tieši uz Kazahstānu, kas jau arī presē bija plaši apskatīts un bieži šodien seminārā pieminēts, ja tā ir tā tendence, ko mēs redzam uz pārējām valstīm, varbūt tas pieaugums nav tik dramatisks, bet kaut kādu pieaugumu mēs redzam. Šis ir par importu, par eksportu mēs redzam arī to pašu, gandrīz pirmajā vietā ir Kazahstāna, un te vēl izceļās attiecībā uz eksportu Kirgistānu un Armēniju. Protams, muita seko līdz tām tendencēm, un mēs skatāmies tās preces, preču grupas, kādas tiek eksportētas, kādas tiek importētas no šīm Āzijas valstīm, kuras tā kā nav tieši pakļautas sankcijām, un vērtējam tos riskus, un arī tās muitas kontrolas tiek organizētas atbilstoši tam draudu līmenim. Tas ir par statistiku. Par sankciju tvērumu es varētu īsumā pateikt, ka muitas galvenā loma ir sektorālās sankcijas, taču mēs nekādā veidā nenorobežojamies, un ja mums ir informācija, un šāda informācija bieži vien ir mūsu rīcībā, gan muitas dokumentos, gan sistēmās, kuras ir mums pieejamas, šīs riska sistēmas, mēs redzam arī sankcionētās personas. Bet tas pirmais fokus, protams, ir sektorālās sankcijas preces, kas tiek ievestas vai izvestas no Eiropas Savienības. Un te ir, varbūt tās nav tik labi redzams, jo ar maziem burtiem, jo tiešām tās sankcijas ir daudz. Un te šī attēlā pat vēl nav visas, tur ir vēl klāt, ir diplomātiskās sankcijas un tā tālāk, un dažādas citas sankcijas. Bet tas, kas attiecas uz precēm, te ir pamatlietas, te ir minētas. Šeit mēs redzam tātad Krievijai noteiktās sankcijas. Tas, ko var pateikt par Baltkrieviju, nu, Baltkrievijai noteikto sankciju apmērs ir daudz mērenāks, un tas ir politiski nu, apzināts solis. Un tas no muitas viedokļa mēs to redzam nu, savā ziņā arī kā problēmu, jo jums ir robežas gan ar Baltkrieviju un Krieviju. Un tur mēs redzam arī potenciāli šo sankciju apiešanas riskus, jo starp Baltkrieviju un Krieviju ir muitas unija. Faktiski brīva preču kustība. Un tas, ko es vēl varu pieminēt, ka pagājušā gada 24. februārī, ja mums bija līdz šim kāda sadarbība muitas dienas starpā starp Krieviju un Baltkrieviju, tad pēc pagājušā gada 24. februāra šī sadarbība pilnībā tika pārtraukta un nekādas informācijas, nekādas sadarbības vairs nenotiek tā kā tāda situācija. Tad vēl runājot, nākamais slaids varbūt būs mazliet grafiskāks, tad tiešām tā muitas loma ir ļoti plaša. Sākot no kuģiem, kas pieder Krievijas prezidentam pietuvinātiem oligarhiem, šis gadījums arī bija jau presē izskanējis, kad kuģi pieder sankcionētai personai piederošas preces vairāku miljonu vērtībā. Līdz pat tam, kad mēs kontrolējam arī pastasūtījumus, mēs kontrolējam privāto personu bagāžu, un pat līdz tādam līmenim, kad nu, ja kad cilvēks brauc no Krievijas vai no Baltkrievijas, šķērso robežu ar kājām vai ar privātu automašīnu, un šobrīd sanāk tā, ka cigaretes pat cigaršu paciņu atvērta, viņam nu, faktiski nevar būt. Viņš nevar ievest, jo arī cigaretes šobrīd ir iekļautas sankcijās. Un kāpēc es tā uzzīmēts tik grafiski ir tas pastasūtījums? Ir tāpēc, ka gribēju izmantot iespēju atgādināt, ka sankcijas attiecās tiešām vienā veidā, gan uz precēm, gan uz fūrēm, uz konteineriem, kā arī uz pastasūtījumiem. Ja? Un tā atbildība, kas ir
viņai ir faktiski viena un tā pati. Krimināla likuma pants mums ir viens. Un šobrīd tas mums var patikt, tas mums var nepatikt, bet tā situācija ir tāda, ka šobrīd izskatās, ka nu, kad mēs redzam arī šos tendences ar pasta sūtījumiem, kad cilvēki saņem no Krievijas un no Baltkrievijas pasta sūtījumus un konstatējot tur, ka tur ir sankciju preces, mēģina mainīt kodus, līdzīgi kā ar lielajām kravām, mēģina mainīt kodus, iesniegt atkārtoti un es gribētu aicināt tiešām nopietni pret to izturēties, jo sistēmās viss tiek reģistrēts un tādā veidā šie cilvēki paši nu, sakārto pierādījumu kopumu, kas var izvērsties pret viņiem, ja, un krimināla procesa veidā pat. Tāpēc tiešām izturamies nopietni, un jā, un šī bildē sanāk paradoks ir tāds, ka dažs labs pasta sūtījums saņēmējs krimināla procesam ir krietni tuvāk nekā dažs labs oligarhs. Ja. Tā kā tāda situācija. Nākamais slaids, ko es parādīšu, ir par pēdējo 10. Sankciju paketi. Un tur burtiski dažos vārdos pats svarīgākais, ko no muitas viedokļa mēs sev esam piefiksējuši, ir tas, kad attiecībā uz eksportu, tagad divajādi pielietojumi preču un tehnoloģijas šaujamieročus un munīciju vairs ir pilnībā aizliegts vest tranzītā caur Krievijas teritoriju, kaut vai viņas nav paredzētas Krievijai. Tātad šo Krievijas teritoriju tranzītā vairs nav iespējams izmantot. Tas ir, nu, tas ir diezgan būtisks sankciju pastiprinājums šajā jomā. Attiecībā uz importu ir viena lieta, kas tika leģitimizēta, par ko bija daudz jautājumu arī no komersantiem un arī muitas noliktavām, ka tās preces, kas faktiski atradās Eiropas Savienībā līdz sankciju šim spēkā stāšanās dienai, tās preces tātad var atbrīvot un izlaist brīvam apgrozījumam. Tad, protams, 10. Sankciju paketē ir arī jauni pielikumi ar precēm. Tur ir attiecībā uz eksportu ir vairāk, ir krietni vairāk šīs jaunās preces. Tur ir arī pārējais periods, ir 27. Marts, importam ir vēl mazliet garāks pārējais periods, 27. Maijs, kad var šīs līguma attiecības, kas ir uzņemtas ar sadarbības partneriem, var izpildīt. Ja? Tātad, nu jā, par importu var pieminēt, ka tur bitumens ir iekļauts sankciju sarakstā, kas mūsu ceļu būvas uzņēmumiem ir varbūt aktuālāks, taču tas ir iekļauts sankcijās. Eksportam ir gala izstrādājumi, dažādas tehnoloģijas, rezervas daļas, kas bija līdz šim. Tagad ir pamatgrupas, visas iekārtas nevar izvest, kas bija minētas un tā tālāk. Ko es aizmirstu pateikt par to aizliegumu tranzītam caur Krievijas teritoriju, to pirmo punktu, ka tas ir stājies, tam nav nekāds pārējais periods, tas jau ir spēkā, tas ir aizliegts. Tātad par kontrolēm, par muitas kontrolēm. Tātad tas, kas muitai, tas likumdošanas ietvars, kas mums nosaka šīs kontroles, ir Savienības muitas kodeks 46. Pants, kad nu, faktiski mums ir diezgan brīvas rokas, un mēs varam veikt jebkuras muitas kontroles, ko mēs uzskatām par vajadzīgām, taču nu, kontrolē jābūt mērķtiecīgai, samērīgai un arī efektīvai. Ja? Tas jau ir tālāk tur. Citos Eiropas komisijas dokumentos noteikts, un kā arī tas pienākums novērst iespējamos Eiropas Savienības ierobežojošo pasākumu apiešanas veidus. Ja. Un tas, ko vēl Savienības muitas kodeksa, tas pats 46. Pants pasaka, ka tās muitas kontroles mēs organizējam pamatā balsoties uz riska analīzi. Mums protams, nav 100% kontroles, visas preces mēs nepārbaudam, netaisam vaļā. Un tā nenotiek no vienā Eiropas valstī, un tādas kapacitātes Eiropā mums nav, tāda praksa nav, viss notiek balstoties uz riska analīzi. Un protams, te var minēt arī to, ka neviens jau nav atcēlis to muitas mērķi, kad muitas mērķi uzturēt līdzsvaru starp muitas kontroli un likumīgās tirdzniecības veicināšanu, ja? Bet nu, jāsaka, ka šobrīd tie pārkāpumi un tā situācija un ar tām sankcijām, viņa ir tik nopietna un tik daudz tās tie pārkāpumi ir, ka to līdzsvaru
ar to godīgo tirdzniecību veicināt, kļūst aizvien grūtāk. Un, jā, un diemžēl sanāk, ka cieš arī godprātīgie uzņēmumi laiku pa laikam arī. Tā. Jā, šeit varbūt tās, ja tā prezentācija būs pieejama pēc tam elektroniski, es te ļoti maziem burtiem, bet es iesaku pēc tam, ja nebija zināms, tas biežāk uzdoto jautājumu apkopojums, ko gatavo Eiropas komisija tieši attiecībā uz Krieviju. Viņš ir, tur ir biežākie uzdotie jautājumi, tur, manuprāt, ir vairāk kā uz 350 lapām. Ja jums ir kāds tur specifisks jautājums, tad ir liela iespēja, kad jūs viņu atradīsiet arī šajā sadaļā, šajā dokumentā. Tālāk, ejot uz priekšu, sankciju piemērošana. Nu, te es daudz laiku laikam netērēšu, te ir daži cipari, vienkārši pēdējā gada laikā mēs esam veikuši aptuveni 120 tūkstošu dokumentu kontroles, kas ir vērstas tieši pēc sankcijām, tā kā mēs esam pārkārtojuši to muitas darbu arī lielā mērā. Protams, neviens nav atcēlis arī kaut kāds narkotikas riskus un cigarešu kontrabandas riskus, nodokļu riskus un tā tālāk. Tas viss arī notiek, bet papildi šim, tad liela uzmanība tiek pievērsta tieši sankcijām un tur ļoti daudz dokumentu kontrolas, fizisko kontroli skaits šeit nav norādīts, bet tas arī ir salīdzinoši liels. Šobrīd par skaidru naudu varētu pieminēt arī to, ka mēs esam lietas kursā par šīm jaunajām tendencēm, kad skaidra nauda šobrīd aktīvi diezgan tiek pārvadāta gan abos virzienos faktiski, gan pāri robežai. Ja. Un ja pagājušajā gadā, ja kopā mums par šo gadu ir 400 kontroles veiktas skaidrai naudai, tad šogad jau ir bijuši tādi 150 gadījumi, tā kā ļoti daudz. Un mēs pievēršam tam uzmanību. Nu, jā, te var par sankciju apiešanas šiem gadījumiem noraidītās kravas ir 3,5 tūkstoši un apmēram 30% tie tas attiecās uz eksportu un 70% attiecās uz importu. Tā, nu labi, tad dažas piemēras vēl. Šis ir faktiski tāds zīmīgs, varētu pateikt, vēsturisks sankciju apiešanas mēģinājums un aizturējums, jo tas ir pirmais gadījums, par ko tika piemērots reāls sots saskaņā krimināla likuma 84. Pantu. Un bija deklarēts, nu, bija, es nezinu, vai jūs paskatoties uz to bildi varat redzēt, kas tur ir deklarēts, bet pēc dokumentiem mums bija iesniegts, ka tās ir saliekamās koka būvkonstrukcijas, bija naglas ieliktas klāt un nu, būvkonstrukcijas parasti deklarē tad, ja tas ir domāts kādai saliekamajai mājai vai apstrādāti dēļi, kuras, no kuriem taisa mājas un kāds tur pēc tam dzīvo, taču faktiski paskatoties, tur bija lietotas liežu ceļa gulšņi, kas, pa kurām bija braucis kāds tramvajs vai vilciens Krievijā, es nezinu, kas tur bija braucis, bet rezultātā, jā, tad pirmais naudas sots 5000 eiro un piespiedu ietekmēšanas līdzeklis aizliegums eksportēt preces uz Baltkrievijas republiku uz vienu gadu. Importēt. Tā, par granulām un briketēm pieļauju jau, ka tas ir zināms stāsts, taču atgādināšu, kad attiecībā uz šiem visiem kurināmajiem, kuru pamatā ir kaut kāda zāles biomasa vai līni granulas, tās tiek klasificētas 44. Nodaļā, kas ir kokmateriāli un kuri pakļaujās sankcijām. Ja? Tad tur, protams, vēl ir riski, vēl ar šīm precēm vēl ir riski ne tikai uz KN kodu maiņu, KN kodu pareizi norādīšanu, bet arī uz izcelsmi, ko mēs ļoti rūpīgi šobrīd sekojam līdz, kādi ir tie ražotāji un no kurienes tad šīs preces patiesībā nāk. Un ieguldam tur arī diezgan liels darbu. Te vēl tāds eksotisks, varbūt, gadījums cukurbiešu granulas ar melases piemaisījumu. Arī tika deklarēts ar neatbilstošu kodu, kurš bija pakļauts sankcijām, tā kā preci nekur neaizgāja. Tad šeit vēl ir vēl viens gadījums, es arī ātri pārskaršu pāri.
It kā no vienas puses loģiski deklarēts, ja, nu, liekas, ja, kad deklarēts saliekamās būvkonstrukcijas siltumnīcas pēc kombinētās nomenklatūras. Nu, es pieļauju, ka no šīm konstrukcijām arī tās siltumnīcas var sagatavot. Taču klasifikācijas noteikumi un tie muitas eksperti, kas veic pēc tam šo klasifikāciju, noteica, ka tas tomēr ir metāla konstrukcijas un tā ir 73. Nodaļa. Un metāla konstrukcijas ir sankcionētās preces un tā kā viņas nācās mums apturēt. Nu, protams, te nu, var minēt arī tas, kas iepriekš izskanēja, kad ir jārēķinās ar tiem, ka tie darījumi ar Krieviju, Baltkrieviju, ar citām NVS valstīm, tie ir augsta riska darījumi, un jums liekas, kad jūs pasūtat, jums visi dokumenti ir kārtībā, taču atbraucot uz muitu, tur atliek viena niansa, kaut kāda nesakritība, ja būtiska, un šīs preces spēkšņi paliek par sankciju precēm, un uzņēmums jau ir samaksājis, tad ir bijuši tādi gadījumi, kad Krievijas puse pasaka, kad uzņēmums vēlas, nu, mēs jums aizsūtīsim atpakaļ, varbūt preces jūs kaut kādu naudu atdosiet vai daļu naudas, un Krievi tur, protams, nepiekrīt, viņiem neinteresē vairs tādi darījumi, un tad tas uzņēmums paliek ar tādu preci, kur neko nevar darīt, kur ir jāiznīcino, jāglabā muitas noliktavā, un nauda arī ir pazaudēta. Tā kā jā, nu tas vēl viens, vēl priekšpēdējais piemērs ir dārgs viskijs, kur pudele maksāja vairāk kā 300 eiro par vienu vienību, un arī tika aizturēts un netika izlaistas preces. Protams, luksus preču eksportam arī mēs pievēršam šo uzmanību. Mēs strādājam ar šīm vērtībām un skatāmies tās cenas. Tad pēdējais, ko es gribēju parādīt, arī par, tas ir viens piemērs arī no mūsu reālās ikdienas, viena reāla lieta. Es gan neko daudz tur stāstīt nevaru detaļas, bet vienkārši tās tehniskās iespējas ir ļoti tagad interesantas Eiropā un attīstītas un tika veiktas kokmateriāla DNS analīzes. Un tad tā laboratorija, kas šīs analīzes veica, faktiski atsūta mums tādu bildi. Šī gadījumā mums bija deklarēts kokmateriāli ar izcelsmi Turcijā, un šie turku kokmateriāli tika notestēti, un izrādījās, ka šāda suga viņa tajā Turcijas reģionā nemaz neaug, un viņa aug tajā daļā, kas ir tas tumši zilie punktiņi. Viņa aug Ziemeļa Eiropā, viņa aug Krievijas ziemeļos un tajos reģionos, tā kā tā izcelsme, kas tika norādīta deklarācijā, ir maz ticama. Un faktiski arī tur konstatēt šis sankciju pārkāpums un lieta tur aiziet tālāk. Nu, tā, tas ir viss, kas man bija paredzēts šodien. Paldies, ja kādi jautājumi droši. Iesāti ļoti interesanti, arī noteikti noslēgums slaids radīja īpaši interesi par to, kādā veidā ar zinātniskās tehnoloģiju metožu piemērošanu mēs noteikti varam atklāt problēmas daudz veiksmīgāk un ātrāk. Noteikti es gatavs jautājumam, kur iepriekš uzdevu Paulim, tāpēc atkārtošu to vēlreiz. Proti, kurā brīdī notikusi un vai vispār ir notikusi sankcija pārkāpšana, ja par eksporta precēm finanšu līdzekļus Latvijas uzņēmums nav saņēmis, prece apturēta valsts ieņēmuma dienesta muitā. Lūdzu komentāru. Nu, no muitas viedokļa, ja bija pieteikta muitas procedūra, ja uzņēmums vai uzņēmuma pārstāvis piesaka muitas procedūru un muitai saka, šeit ir dokumenti, es piesaku muitas procedūru, tur tranzīta procedūra no punkta A uz punktu B vai importa procedūra, nu, tā tad no muitas viedokļa tas brīdis, kad tiek iesniegta šī procedūra, kad tiek iesniegti dokumenti par preci, tas ir tas brīdis, kad mēs sākam pārbaudīt vai uz preci, ar kuru tālāk muitai ir jāstrādā un jāpārbauda, un tālāk viņa potenciāli jāatbrīvo, un kur viņa var braukt pa visu Eiropas Savienību, tad mēs pārbaudām, vai šo preci neatiec sankcijas. Un tas ir tas brīdis, kad to arī var konstatēt. Paldies. Nākamais jautājums. Vai preču sauszemes eksports uz Kazahstānu nav iespējams ne caur Latvijas, Krievijas robežu, ne caur Latvijas, Baltkrievijas robežu? Eksports ir iespējams.
protams, ja tās preces nav sankcionētas, tas ļoti vispārīgs jautājums varbūt, bet nav iespējams dubultā pielietojuma preču eksports, bet principā, ja preces nav sankcionētas, Kazahstāna un visas šīs valstis, viņas jau nav pievienojušās tām sankcijām, Eiropas Savienība nav noteikusi sankcijas pret Kazahstānu, tā kā tas ir leģitīmais eksports. Un, protams, kad no muitas viedokļa, ko es varu pateikt, kad riski tomēr tur apakšā ir, un tās kontroles, kas tiek veiktas, lai pārliecinātos, vai tās preces tiešām aizies līdz tam saņēmējiem, kas norādīts dokumentos, un ar tādām pārbaudēm ir jārēķinās. Paldies, Ati, un ja ir iespējams arī komentārs, droši norādi, ja no valsts ieņēmuma dienas puses nav iespēja komentēt, proti vai vedot neaizliegto preci tranzītā caur Krieviju un Kazahstānu, izmantojot Krievijas dzelzceļu, kas pakļauts sankcijām, to uzskatīs par sankciju pārkāpšanu? Ļoti specifisks jautājums. Mēs droši to varēsim arī pārvirzīt nākamajiem runātājiem, jo piekrīt, ka šis jautājums arī nav tieši specifiski tik daudz muitas kompetencē, kuras pienākums tātad ir kontrolēt preču eksportu, importu un norises attiecīgi uz muitas punktiem. Liels paldies, Ati! Bija studijā tāda Dats Pilāts, valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes riska vadības daļas vadītājs. Atgādina, ka gan semināri ieraksts, gan tātad arī prezentācijas būs pieejams vēlāk gan Finanšu nozares asociācijas, gan Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras mājaslapās. Noritēja Ati prezentācija, tika uzdots arī jautājums, kurš noteikti būtu atsevišķas diskusijas vērts, proti par to, vai ir samērīga, ka par sektorālo sankciju pārkāpšanu ir krimināla atbildība, nevis administratīvā atbildība. Nu tad jāatgādina viennozīmīgi, ka sankciju pārkāpšanas gadījumā mēs nerunājam par vienkārši ekonomisku pārkāpumu, iedzīvošanos vai ko tam līdzīgi, bet gan mēs runājam par normu pārkāpumu, kuras ir vērsts uz starptautiskā miera nodrošināšanu, taisnīguma un miera atjaunošanu. Līdz ar to šajā gadījumā arī krimināla atbildības aspekts būtu vērtējams no pārkāpuma būtības, tieši kāpēc sankcijas tiek noteikts. Un nenoliedzam, kā mēs visi zinām, mazie pilieni okeānā kopā veido arī sistēmas efektivitāti, līdz ar to pat neliels sankciju pārkāpums noteikti atstāja ietekmi uz sankciju efektivitāti kopumā un līdz ar to arī iespēju apturēt Krievijas agresiju Ukrainā. Turpinājumā piesaku savu kolēģi Edgaru Pastaru, Finanšu nozares asociācijas juridisko padomnieku un Zvērnāta advokāta biroja Kobalt Zvērnāta advokātu. Edgars mums pastāstīs par preču eksportu un importu uz no Krievijas kaimiņvalstīm, NVS valstīm un kā uzņēmējiem pašiem praktiski attiecīgi arī vadīt riskus, kas saistīti ar šo preču importu un eksportu. Lūdzu, Edgars. Mana prezentācija būs par galvenajiem riska faktoriem, to, ko praktiski jūs varat pētīt, kādus dokumentus ievākt un kā vadīt savus riskus no biznesa perspektīves. Pirmais, ko es noteikti aicinātu, ir sevi atslēgt juristus, tie juristi, kas klausās un skatīties vairāk uz riska vadību. Un otrkārt, es noteikti nerunāšu no banku perspektīvas, jo šeit skatoties vairāk no uzņēmēja perspektīvas. Ja tā ļoti apkopojot galvenās kļūdas, ko es savā praksē redzu, ir pirmā lieta noteikti, ka netiek pētīta īpašumtiesību ķēde pietiekamā garumā. To nav nemaz tik grūti izdarīt. Daudz, kur varbūt nāks paļauties ar publiskiem avotiem, kuri nav 100% ticami, bet nojausmu par īpašumu ķēdi var iegūt. Un ja arī nevar iegūt, tas arī ir secinājums, ko jums tālāk kādu lēmumu pieņemt. Un arī netiešās kontrolas identificēšana. Tīpaši, kas attiecās uz Baltkrievijas gadījumiem, kad daudz uzņēmumu vadību ieceļ Baltkrievijas prezidents un savukārt tiešo saimniecisko kontrolu un mērķu izpildu nodrošina parasti kāds ministrs, kas arī ir sankcionēts. Un tas ir labs piemērs, ka tīpaši strādāt Baltkrievijas tirgu un ar Baltkrievijas partneriem, šī problēma bieži vien tiek palaista garām. Tāpat tiek palaista garām tas, ka Baltkrievija ir atsevišķa regula, un dažkārt esmu redzējis, ka arī uzņēmums sajauc Krievijas un Baltkrievijas regulas, vērtējot preces vai uzņēmums, ar ko viņi drīkst un nedrīkst sadarboties, un piemēro izņēmumu, kas ir paredzēts Krievijai, bet nav paredzēts Baltkrievijai, kas kādreiz varbūt ir neloģiski, bet tā regula ir veidota. Tas, kas ir ļoti plašā izpratnē, protams, ir preces galā saņēmējuma un izcelsmes noskaidrošana, jeb nenoskaidrošana. Bieži vien, iespējams, ka arī redzu, ka kādas varbūt bijis arī nekorekta konsultācija kādam no uzņēmumiem sakot, ka nu, ja tavs tiešais līguma partneris nav sankcijās, tad jau nu, viss ir kārtība, nekas, kas tur tālāk notiek.
Tā gluži nav, sankcijām ir netieša iedarbība un ir jāskatās plašāk. Par to precīzi galā saņēmu izcelsmi, runāšu tālāk prezentācijā detaļās. Redzu, ka ļoti daudzi uzņēmumi izmanto FID sankciju sarakstu. Lai man piedot kolēģi no FID, es aicinātu nekādā gadījumā šo sarakstu neizmantot. Pirmkārt tādēļ, ka viņš nav meklētājs, nav metožu jūtīgs. Ne uz transliterācijas metodu, ne uz fonētisko metodu, ne uz Levinštain metodu. Līdz ar to būtu svarīgi, ka jūs izmantojat šī nav apmaksāta reklāma manā ieskatā Lursoft meklētājs bezmaksas versijā. Tai skaitā pat nav vajadzīga maksas versija, šī metodē meklēšana nodrošina nevis labāk. Un feed meklētājā jūs varat iekulties nepatikšanās, jo viena burta atšķirības dēļ sakritība netiks atrasta. Bieži vien uzņēmumi izmanto bezjēdzīgus apliecinājumus, paļaujās tikai uz apliecinājumu, neveicot kaut vai minimālas papildu pārbaudes. Apliecinājums pats par sevi no partnera par sankciju ievērošanu nav nekas principiāli nepieļaujams. Tādus var izmantot gan līgumos, gan savstarpējās attiecībās, kā papildu īpaši civiltiesisko jautājumu risināšanai vēlāk. Bet attiecībā no kriminālitiesiskās atbildības ar to vien var arī nepietikt, ja jūs neesat veikuši kādus papildu pasākumus, lai pārliecinātos, ka vismaz daļa no informācijas risku balstīta, varbūtībā balstīta, ir saskana ar apliecinājumā minēto. Par to arī es mazliet tālāk pastāstīšu arī. Un izmanto dažādas KYC anketas. Jūs nespēsiet noanketēt visus savus partnerus tīpaši operatīvās loģistikas ķēdēs. Tas nesanāks. Tā kā daudz kas būs jādara pašiem bez šīm anketām, un bieži vien anketas, kas tiek iedotas, viņās nav padomāts par to, kādus datus tieši konkrētajā gadījumā jums vajag. Un anketa ir par kaut kādiem vispārīgiem jautājumiem, kuri jums nesniedz īsti atbildi. Galvenais, ka viņi ir, bet nu, tas jau lielu palīdzību jums nedos. Svarīgākais, ko jums ir jāzina. Risku novērtējumi bieži vien nav veikti, lai saprastu, ko tad jūs īstenībā gribat noķert. Tiek meklēts varbūt kodu sakartības precēm, sankciju saraksti, bet tā saprast, kā jūs uzņēmums, jūs tajos tirgos, kur viņš strādā, kādas tur metodas valda, kāda uzņēmuma biznesa vide ir, no tāda rakursa šie novērtējumi nav skatīti un bieži vien tiek meklēts un skatīts viss, nedomājot, kas varbūt ir tas galvenais. Vislielākā pārmetums, ko es varētu teikt, ir tādā gadījumā konstatējums, ka netiek uzkrāti dati par sankciju riskiem. Nu, piemēram, ko es arī stāstīšu tālāk, cik daudz no precēm, ko piemēram jūs uzņēmums eksportē uz Kazahstānu, pēc būtības arī Krievijā vai Baltkrievijai būtu sankcionētas. Cik šis preču apjoms? 5, 10%, 15%? Tālāk analizējot no tiem partneriem, ar kuriem jūs strādājat austrumu pusē, ja jūs viņiem vispār strādājat, kādi viņiem piemīt risku faktori, piemēram, ar neskaidru īpašnieku struktūru, cik no viņiem jūs esat spējuši saprast PLG. Vislabākais veids, kā izdarīt, visprimitīvākais ieteikums, paņemiet savus 10 galveno sadarbības partnerus austrumu valstīs, 10 punktu sistēmā pēc sankciju riska faktoriem salieciet vērtējumu, no 1 līdz 10 nodefinējot, kurš skaidrs atbildīs kurai pazīmei, un tad sareiziniet, un jums no 100 punktiem jūs varēsiet mērīt savu uzņēmu riska ekspozīciju, ko šeit vairāk arī runājuši. Tā kā matemātika šeit palīdz un aktuāli datu uzskaita par to, ar ko jūs sadarbojaties un ko par katru esat konstatējuši viegli apstrādājumā veidā. Tad jūs varēsiet mērīt to, kur jūs patiesībā esat. Bieži vien arī tiek uzskatīts, ka norēķins caur trešās valsts banku vai trešo personu citā valstī pasargājus un atbildības, kā es jau sākumā teicu, sankciju netiešā iedarbība šeit juridiskās konstrukcijas atbildības norobežošanai civiltiesiski šeit sankciju gadījumā no publisko tiesību viedokļa nestrādā. Un attiecībā uz vēl vienu lietu, ko bieži vien redzu, ka uzņēmumam ir bieži vien lēmumi par to, ka viņiem ir nulles tolerance pret sankciju pārkāpumiem, tomēr darbiniekiem, kuri veic izpētes, pieņem lēmumus, slēdz līgumus, nav skaidri varbūt novadīti precīzi kritēriji, pēc kuriem automātiski atteikt kādu darījumu, un bieži vien paiet ļoti daudz laika, kamēr darbinieks mēģina izpētīt, kas notiek, vai viņš drīkst šā gadījumā slēgt līgumu, un šāda riska apetītes kādu 5-6 punktu definēšana, par ko mēs pastāstīsimies mazliet arī tālāk, būtu ļoti liederīgi arī jūsu pašu uzņēmuma resursu izlietošanas optimizācijai. Kas būtu pirmais, ko es darītu, ja es būtu jūsu uzņēmuma darbinieks, un man vajadzētu domāt, ka mēs eksportējam tagad preces uz Kazahstānu vai uz Tadžikistānu vai citām līdzīgām valstīm. Pirmais, kas būtu jādara jums, gan kā juristiem, gan kā biznesa cilvēkiem, būtu jāsaprot, vai valsts, ar kuras tirgošos, ievēro ASV sankcijas. Jā, nē. Nu, visticamāk, atbilde būs nē. Kāds ir tālākais eksporta risks uz Krieviju šajā valstī? Un šeit mēs sākam skatīties gan Latvijas eksporta datus uz šo valsti, ko eksportē, cik daudz, dati brīvi pieejami un analizējami par iepriekšējiem periodiem. Tāpat mēs pastāmies par šo valsti pašu.
kas, kāda veida preces viņai ir pieprasītas. Tā ir jūsu biznesa izpēte. Kombinējiet to ar sankciju izpēti. Tas ir tas pats gan arī, lai saprastu vajadzību ka jūs, vai varbūtību, ka jūs nokļūsiet sankciju pārkāpuma situācijā. Nu, piemēram, ko arī kolēģis no muļķis teica, nu, jūs gribat pirkt kokmateriālus, bet patiesībā šādi kokmateriāli šajā valstī, šāda veida koksni vispār neaug. Koki nemaz tādas sugas koku nav. Nu, jūs varat saprast, pērkot koksni vai vispār atveriet geogrāfijas atlantu, papētiet, kas aug vai dabas resursiem ir pieejams šajā valstī, ja to taisties tur iegādāties. Tad vairāk statistiskā un biznesa izpēta no sākuma, lai vispār novērtētu riskus. Jāsaprot, vai šai valstī pēc jūsu precēm vispār ir pieprasījums. Varbūt ir valsts, kurās reliģisku vai tradīciju dēļ šādas preces vispār neviens nelieto. Un šāda precē nav tirgus. Tas nozīmē, ka visticamāk, ja jūs turien viņus eksportēsiet pieteikami lielā daudzumā, viņus visticamāk nonāks citā valstī. Kas vispār ir galvenie ražotāji, ja jūs pārdodat izejvielas, no kurām ražo citas preces, piemēram, vai pērkat no turienes? Kas ir galvenie ražotāji? Kas ir galvenie tirgotāji? Kas ir biznesa vide? Jums no sākuma ir jāsaprot biznesa vide, no tā arī izrietēs jūsu pirmais ekipējums cīņā sankciju frontē. Un, protams, kas ir svarīgi saprast, kas šajā valstī biznesa vidē ir mainījies kopš 24. Februāra. Bieži vien tiks konstatēts, ka tur ir parādījušies daudz jaunu uzņēmumi ar Krievijas vadību vai kapitāla īpatsvaru. Nākamais, ko jūs noteikti būtu jums laika arī jādara, un jāmonitorē, cik procenti no jūsu uzņēmuma preču eksporta vai importa uz attiecīgo Krievijas kaimiņu valsti ir Krievijā vai Baltkrievijas sankcionētas preces. Un tas šāds monitorings ir kritiski svarīgs, lai saprastu, kādam riskam jūs faktiski esat pakļauti un cik daudz resursu jūs uzņēmuma vadībai būtu jāatvēl sankciju riska vadībai. Iespējams, ka redzot, ka šis procents 3, 5 vai 7% uzņēmuma vadība teiks, mums nav jēga algot darbinieku šā jomā un tērēt naudu uzņemties kriminālbildības risku, mēs Krievijai sankcionētas preces uz Vidusāziju vispār nevedīsim. Vai no turienes nevedīsim principā. Tas ir jūsu lēmums, kas varbūt jums sanāk ir izdevīgāks nekā domāt par neliela iegūma dēļ veikt lielas investīcijas izpētē un uzņemties lieku risku. Bet tāpēc šis skaits jānoskaidro. Vai jūsu uzņēmums arī pārdod vai pārk preces Baltkrievijai, kas ir sankcionēts Krievijai. Jo Baltkrievija būs viens no galvenajiem tieši preču jomā sankciju apiešanas vietām, ja runa ir par preču piegādi. Tāpat svarīgi arī tad šis lēmums vai vispār vest vai nevest, tad iegūmas izdevumiem un iegūmas no tā, cik daudz jūs uzņematies risku. Tāpat būtu jāsaprot, kas ir jūsu partneri trešajās valstīs. Ļoti bieži var redzēt, ka gan arī puse no tirdzniecības partneriem nav faktiskie gala saņēmēji jau pēc preču pavaddokumentiem. Tie parasti dažāda veida aģenti, ekspedītori, startnieki, freight forwarder, kuri tālāk šo preci pārdod citiem. Tad faktiski bieži vien, ja jūs jau vedot preci, tad pārdodat preci uz Kazahstānu, vai jūs pārdodātais viņu vedot uz turieni, piemēram. Ja jūs zinat, ka tā nonāk startniekam, tad jums ir jāuzdod jautājums, vai kāda ir tālāk šī starpnieka politika. Šī starpnieka mums ir parakstīt apliecinājumu, ka viņš ir Krieviju netirgojās. Visticamāk, viņš tādu jums neparakstīs, viņš pateica, ka viņš ievēro visas sankcijas. Šajā gadījumā tas ir bezjēdzīgs apliecinājums. Varētu noturēt apliecinājums, ka viņš patiešām netirgojas ar Krieviju, bet arī tas būtu pamaz. Būtu svarīgi pasīties šai trešai personai ekspedītoram. Bieži vien ir valde ir no Krievijas, īpašnieki no Krievijas, pat reģistrācijas numurs ir Krievijas. Nu, vai šajā gadījumā jūs esat godprātīgs preces eksportētājs uz šo valsti, jūs skaidri zinat, ka šī prece nonāk starpniekam, kas darbojas Kazahstānā, bet faktiski reģistrēts Krievijā. Varbūt, ja nonāks Krievijā, jo ir sankcionēta Krievijai, šī prece ir ļoti augsta. Tādēļ varbūt viens no variantiem būtu strādāt tikai ar tādiem uzņēmumiem, kuri nav starpnieki un kurus jūs zinat, kur tā prece faktiski tiks izmantota. Savukārt starpnieku gadījumā, ja viņam jūs esat būtisks partneris, viņš jums arī parādīs iespējams kādus anonimizētus summu ziņā līgumus vai pārskatus, ar ko viņš tālāk tirgojās. Bet tas ir maz ticams, visticamāk jums būs jāpieņem riskos balstīts lēmums un jāstrādā tikai ar tiem, kuri jūs diezgan precīzi varat noteikt, ka nepastāv varbūtība pietiekam augstā līmenī, kad šī prece nokļūst Krievijā. Vai vispār var izslēgt varbūtību, ka prece nokļūst Krievijā, tas nav iespējams. To nekad nevarēs droši saviem pierādīt. Jebkurā gadījumā jums ir jāstrādā tikai ar varbūtības elementu, 100% pierādījums tam, ka prece Krievijā nenonāks, ja viņu eksportē uz Kazahstānu, Krievijā viņa ir sankcionēta, to pilnībā nekad garantēt nevarēs. Jautājums, kādus pasākumus jūs veiksiet.
Svarīgi arī saprast, cik partneri trešajās valstīs, kas jums ir, ir nesen dibināti vai saistīti ar Krieviju. Šādu statistiku noteikti vajadzētu uzkrāt un analizēt. Tāpat arī bieži vien redzam, ka parādās jauns partneris ar mazu apgrozījumu sadarbības ietveros. Varbūt, ka šajā gadījumā nemaz neatmaksājas viņu pētīt, viņu sākt nemaz sadarbību. Viena no lietām, ko noteikti vajadzētu arī akcentēt, ir, ka secinājumi no šīs statistikās analīzes ir, ka jūs nevedat Krievijai sankcionētas preces uz NVS vai otrādi uz Latviju. Jo, vai darat to tikai tad, ja otrā pusē ir reāls uzņēmums, nevis starpnieks, jo ja starpnieka risku jūs, piemēram, nespējat vadīt. Jautājums ir, kas ir šis uzņēmums? Papētiet viņa biznesa modeli, padzīvot viņa mājaslapā. Vidusāzijas valstīm diezgan daudzām noņem diezgan labi reģistri, pat līdzīgi Latvijas reģistriem, kur var saprast gan īpašniekus, gan pat arī negatīvo informāciju valsts sagatavot un publicēto par šo uzņēmumu. Tāpat arī saprast, vai šo jūsu izaivielas, vai tas, ko jūs pārkat, pārrodat vispār vietējiem tirgumi ir relevanti. Iespējams, ka relevanti nav, tad varbūtības saka, ka visticamāk šajā gadījumā jūs varētu nonākt tālāk eksporta riskā uz Krieviju. Svarīgi būtu noteikti neizmantot apliecinājumu par sankcijām visi kārtībā. Ir jābūt kaut kādām vairākām detaļām, gan par to, varbūt no šie ekspedītora vai starpnieki saprast, kāda viņiem vispār ir līgumi procentuāli pa jurisdikcijām, vai viņiem vispār ir līgumi ar Krieviju, par kādām precēm. Nedaudz vairāk detaļu. No dokumentu viltošanas pasargāts nav neviens, un dokumentus vilto un daudz. Līdz ar to ir pilnīgi skaidrs, ka ja jūs nevarēsiet 100% būt pārliecināts, bet tas, ka kāda persona ir izdarījis nozīdzīgu nodarījumu, viltojot dokumentus, tas, protams, mīkstinās jūsu atbildību, bet noteikti neatcels pienākumu izmantot arī citus avotus, varbūt, lai pārliecinātos par varbūtību, ka sankcijas nav pārkāptas. Iespējams, ka viens no riska apetītes lēmumiem būtu nestrādāt ar tādiem partneriem, par kuriem jūs neko nevarat noskaidrot, par kuriem nekādas informācijas publiski nav, faktiski īpašnieki nav redzami, un tas varbūt ir viens no veidiem, ka nevis aizvērt acis un turpināt, bet atklāt pateikt, tā kā es nevaru iegūt informāciju, es šo risku neuzņemos. Jo citādāk tas būs nevis godprātīga rīcība, bet gan apzināta neredzēšana. Vēl viena no lietām, ko es novēroju praksē, ir tas, ka daļa tiešie uzņēmumi, ar ko jūs strādājat Krievijā, vai varētu strādāt Krievijā, viņiem piemīt trīs pazīmes tipiskākās. Par vienu jau minēja gan vairāk runātāju šodien, tā ir viltus deinvestēšanās, un es teiktu, ka Latvijā uzņēmumiem ar šo vislielākā problēma saprast, ka ja oligarkam piederēja 52%, tagad 48%, tad viss ir kārtībā. Šī ir viltus deinvestēšanās un šī sankciju apiešana jūs nedrīkst ar šādu uzņēmumu strādāt. Ir vairāk kriteriju kopums, kā secināt, ka tā deinvestēšanās ir pamatot un likumīga, bet es šādu gadījumu austrumu tirgu neesmu vēl redzējis, tāpēc neredzu ļoti lielu pievienotā vērtību iedziļināties šajos kriterijos šobrīd. Noteikti pastāvēs netiešā kontroles ar garāku īpašumtiesību ķēdi vai arī Baltkrievijas gadījumā šī politiskās varas kontrole un iecelšana amatos. Tad noteikti redzams, ka diezgan daudz personas, kas tirgojās ar Latviju no Krievijas puses, jūsu potenciālai vesošie partneri ir OFAC non-SDN personas. Tas saucamās OFAC sektorālās sankcijas, kur kādam uzņēmumam ir teikts, ka viņš nedrīkst pirkt vai pārdot noteiktas preces vai arī noteiktas pakalpumus vai finansēšanas darījumus visbiežāk veikt un tam līdzīgi. Šīs sankcijas parasti, 99% gadījumu standarta preču pakalpojumu līguma gadījumā, drīzāk preču pat pakalpoja mazāk, neliedz šādas preces piegādāt. Bet tas, kas ir svarīgi, ka šeit nenotiek rēķinu samaksas atlikšana garos termiņos, ja tad tu varat uzstīt par finansēšanu, kas parasti šeit ir aizliegta. Un otrkārt, tas ir viens no veidiem, kā arī definēt savu risku apetīti, varbūt, ka jūs ar šādām personām principā nemaz nestrādājat. Sakot, ka pat, kā es drīkstētu strādāt ar šiem OFAC non-SDN sankcionētajiem, bet viens no tādiem varbūt labās prakses, piemēram, būtu teikt, ka nē. Jo tas nozīmē, ka uzņēmums ir pastiprinātā riskā un uzmanības lokā no ASV valdības un iespējams arī no Eiropas Savienības institūcijām vēlāk. Ukrainas sankcijas nav Latvijā juridiski saistošas, bet tas ir viens no veidiem, kā arī atbalstīt Ukrainu, sekot Ukrainas sankcijām un nesadarboties ar tiem, kuros Ukraina ir sankcionējusi.
It īpaši palasot pamatojumu, kāpēc, jo ir Ukrainas sankcijas, ir arī politiskā dimensija, bet ir arī diezgan daudz faktiskās dimensijas, jūs varat labi uzzināt, par ko tad šī sankcija ir piemērota. Un varbūt izlasot šo pamatojumu, jums arī radīsies lielāka motivācija piemērot Ukrainas sankcijas pašiem vienpusēji. Tāpat nevar izslēgt, ka kādos līgumos ar kādiem partneriem, tā skaitā ārvalstu partneriem, jūs tikai kaut kāds starpnieks posmā, preču piegādes posmā, šeit Latvijā varbūt specifiski sankcija noteikumi, ka jums jāpiemēro arī UK sankcijas. Jo UK sankcijas varbūt jāpiemēro arī uz līguma pamata, vai tādēļ, ka jums, piemēram, ir finansētājs no UK, kam ir svarīgi, un viņš ir uzstādījis, piemēram, nosacījumu, ka viņš investēs jūsu uzņēmumā, vai tu slēgs ar jums līgumus, citus līgumus, citās jomās, tikai tad, ja jūs UK sankcijas ievērosīt. Tas būtu noteikti jānoskaidro, kas līgumos tieši ir rakstīts, un no tā arī tad var izdarīt secinājumu par tālāku. UK sankcijas gan arī parasti ir priekšvēstnesis tam, ka vēlāk šī persona kļūs sankcionēta ASV vai Eiropas Savienībā, tādēļ, ja jūs domājat par savu biznesa kontinuitāti, tas ir labs signāls, ko darīt tālāk. Ja gadījumā jums ir būtisks partneris ar augstu koncentrācijas risku UK sankcijās, ļoti iespējams, ka pēc pāris mēnešiem viņš būs arī ES un ASV sankcijās. Parasti jautājums ir par atbildību. Un atbildība ir tā, ka nu, es jau esmu tikai, piemēram, pārvadātājs, kāpēc man par to jādomā atbildi jau preces saņēmies un nosūtīties. Ne, sankcija ķēdē par piegādi atbild visi. Jautājums tikai, kāda ir šī atbildība. Nu, līdzīgi kā tas arī ir, jebkurā nosacīgā nodarījumā, viens ir organizētais, viens ir tiešais izpildītājs, ir kāds, kas ir tikai atbalstītājs, cits vienkārši aizmirsa par nejaušu vai apzināti par nosacīgu nodarījumu noziņot. Līdzīgi kā arī ir sankcijās. No tā, kāda ir viņa atbildība vai pakāpa par šī darījuma norisi, arī faktiski arī atbildības ziņā viņam jāveic tieši proporcionāli pasākumu izpētē un tieši proporcionāli ar tam, cik viņam ir pieejama informācija, jo ne visiem, visām pusēm būs pieejama vienāda informācija. Līdz ar to katrs strādā ar to informāciju, jāpiem, kas ir pieejams. Ja jūs zināt personas, jūs pārbaudot personas, zināt preces, pārbaudot arī preču kodus. Tas nav tā, ka es neko vairāk nezinu, tāpēc es neko nepārbaudīšu. Tā ir nosūtīta vai saņem atbildību. Tas īpaši attiecās uz garākām ekspeditoru ķēdēm, kur ir vairākos posmos. Tur, protams, praksē bieži vien tiek izmantot šie apliecinājumi, bet tad, kad ekspeditors redz vismaz kaut kādā pamatskrininga veidā preču kodus un arī personas iesaistīties, viņam būtu jāpārbauda vismaz minimāli, ja viņš ir tikai klasiskais ekspeditors, nosūtītais, nesaņēmējis, lai vismaz teiktu, ka ir pamatdarbības veids, lai saprastu, kāds risks izriet no konkrētā darījuma. Viņi nevar vienkārši pateikt, to pārbauda muita. Tad, kad muita to pārbaudīs un konstatēs, tad jums jau būs cita veida atbildība. Bet tādēļ šajā sakarā arī pašiem ir jāvada risks. Daži jautājumi, ko es gribēju piebilst par to, kā atpazīt varbūt dažādus aizsegu uzņēmumus vai uzņēmumus trešajās valstīs, kuri, ja tā teikt, tiek izmantoti sankciju apiešanai. Metodas ir daudz un dažādas, šī ir no eksporta kontrolas biroja ASV ieteikumi, kā to es labāk darīt loģistikas kompānijām un vispār preču nosūtītājiem, saņēmējiem, pārvadātājiem. Pirmais jūs pārbaudāt, vai uzņēmums vispār eksistē. Reģistrus. Vidusāzijas valstīs reģistri diezgan labi, viņos var atrast informāciju, viņi arī ir arī krievu valodā vai arī angļu valodā. Tāpat var skatīties, vai uzņēmums ir tikko dibināts, vai par viņu vispār kaut kas ir, piemēram, telefona numurs, e-pasts. Es pats esmu arī mēģinājis arī zvanīt šiem uzņēmumam, vai tur kāds pretējā pusē atbild, vai viņus vispār var sakontaktēt, vai Google Street View jums ir redzams, kur viņš atrodas, vai viņš ir kādas atpazīstamas asociācijas vai kameras biedrs, vai ir kaut kāda cita detalizēta informācija par to pašu uzņēmumu gan mājaslapā, vai šī mājaslapa ir ārkārtīgi standartizēta. Kadreiz šīs mājaslaps ir identiskas citam Krievijas uzņēmumam, uzņēmumu Krievijā, vai kas nodarbojās ar līdzīgu jomu, un viņam viņš vienkārši ir atvēris uzņēmumu Kazahstānu diezgan līdzīgu simboliku. Tas arī viens no veidiem, kā atpazīt saiknes starp, ka tur iespējams varētu pastāvēt varbūtību, ka šis uzņēmums dibināts sankciju apiešanai. Kādās datubāzēs viņš ir atrodams? Kas par viņu tur ir rakstīts? Un jo vieglāk jūs varat atrast informāciju, un viņa ir saprotamāka un dziļāka, jo jums risks samazinās šajā ziņā. Ja jums viņa neko nevar atrast, tas jau ir viens no indikātoriem par to, ka šis uzņēmums var būt dibināts tikai ar mērķi veikt sankciju apiešanu kā aizsegu uzņēmums. Vai viņa darbības teritorija atbilst deklarētāja darbības teritorija? Vai uzņēmums, piemēram, nav tā, ka ir viens no gadījumiem, kas man bija, vai tā nav kafejnīca, kura sāk importēt ar
motorzāģiem saistītas preces. Nu, skaidrs, ka tas jau automātiski neatbilst darbības veidam. Vai preces dokumentos redzat kaut ko netipisku pretrunīgu? Vai piegādes maršruts ir loģisks? Nu, piemēram, ka tiek piegādāta prece caur valsti, kas atrodas, piemēram, prece tiek piegādāta no Ķīnas caur Latviju uz kādu Vidusāzijas valsti. Jautājums, kāpēc? Vai pastāv līdzīgi preču kodi, kurus varētu sajaukt, apzināt vai neapzināt? Te bija arī kolēģis, kurš no muitas teica šo niansi. Un to arī mēs saviem klientiem vienmēr norādām, ka jums ir vienmēr jāapzinās, vai kāda teorētiska iespēja pastāv, ka šo precēji kaut kādu niāņšu dēļ varētu tomēr būt cits preces kods. Tīri objektīvi. Varbūt kāds viņu ir sajaucis, vai jūs pašu darbinieki ir nokļūdījušies. Vai pastāv varbūtība, ka kods pateicībā varētu būt cits, kas ir līdzīgs? Jā, nē. Un tādā gadījumā jums ir jāveic papildu darbības vai kaut vai konsultēšanās nolūkos, kādu kodu pareizāk šai precē vispār ir norādīt. Tas būtu no manas puses galvenokārt viss. Tad rezumējot, krājiet datus un analizējiet par sankciju riskiem. Analizējiet uzņēmumus, kam tiek vesta prece, vai tie ir starpnieki vai tie nav starpnieki. Ieteikums visvienkāršākais ir nevest preces uz Kazahstānu, kas ir sankcionēts Krievijai. Tas visvienkāršākais veids, kā pasargāt sevi no risku, vai citām kaimiņu valstīm tikai Kazahstāna. Kazahstāna ir kā piemērs. Definējiet darbiniekiem skaidri, kāda ir jūsu riska apetīte. Mēs vispārīgi, ka mēs esam ar Ukrainu un sankcijas, ir jāievēro, bet bišķiņ konkrētāk. Kas ir tie darījumi vai indikātori, kurus konstatējot, par līguma slēgšanu nav jādomā vispār. Viņš uzreiz ir jāatsaka. Analizējiet datus. Un gadījumos, kad tiek redzēta sankciju pārkāpums, mums noteikti būtu arī jāziņo par to, pat ja jūs neesat obligāta vienība, kam tas ir jādara. Ir īpaša ziņošana par kādiem uzņēmumiem, kas apzināti un regulāri jūsu partneriem, piemēram, norāda nepareizus preču kodus. Šāda informācija varbūt FIDEM varētu būt arī noderīga. Dariet to, lai arī pasargātu savu atbildību tālāk, ja jūs kādu no šiem nepareizajiem kodiem kādā brīdī nenoķersiet, ja ir partneris, kas regulāri jūs mēģina maldināt par šo faktu. Paldies. Paldies, liels tev, Edgar, par skaidro uzskaitījumu ar darāmajiem darbiem, kā principā ikdienā nodrošināt sarežģītas jomas pārvaldību uzņēmumu iekšējās kontrolas sistēmās, lai nepakļautu sevi potenciālai atbildībai par sankciju pārkāpumiem vai sankciju apiešanu. Aicināšu studijā Edgaram pievienoties arī Valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes pārstāvu atkārtoti, lai tā tad, jā, būdzāt pievienojies, lai atbildētu arī uz vēl papildus uzdotajiem jautājumiem no skatītājiem, kas skar tieši Valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes darbu. Droši, Edgar, ja arī tu vēlēsies papildināt, vari arī pievienoties atbildēs, bet tātad pirmais jautājums, un tas ir uzdots gan Slido, gan Facebookā, tātad kādas ir sekas, ja muita konstatē, ka tiek ievestas aizliegtas preces, vai vienmēr tas ir krimināla process, tātad krimināla atbildība par sankciju pārkāpumu, vai arī tikai administratīvais. Būsim pateicīgi arī, ja varbūt papildinās, ja tas ir iespējams ar notiekošajām diskusijām Eiropas Savienības līmenī par attiecīgās atbildības līmeni. Lūdzat. Jā, sveiki vēlreiz. Tātad par sekām runājot. Tur tiešām ir ļoti daudz dažādi juridiski arī nianses un gadījumi, bet laikam tas vienkāršākais ir tas, ka atbrauc, teiksim, krava, robežpunkts robežojās Krievija, teiksim, Latvija, tiek konstatētas, ka preces ir pakļautas sankcijām. Un tas vienkāršākais gadījums ir, nu, pirmā reize, varbūt tas tur mēs paņemam paskaidrojumu, mēs tur uztaisam bildes, nofiksējam to situāciju un lūdzam tad griezties atpakaļ un nākamreiz braukt ar citu kravu vai bez kravas un kaut kā tā. Tas ir tas viens scenārijs. Tad vēl ir tāds scenārijs noteikti iespējams, ka šīs preces jau ir iebraukušas Latvijā, viņas jau atrodas kādā muitas noliktavā, varbūt brīvajā zonā vai ostā. Un tad tas ceļš atpakaļ varbūt uz to izcelsmes valsti vairs nav tik vienkārši. Un tad arī tad tur ir vairāk risinājumi, tad tur ir novietošana muitas noliktavā, iesaldēšana un atbildīgā glabāšana noteiktās vietās. Tad runājot par to atbildību, jāsaka, kad
kad pirmā reize, kad tas notiek pirmajā reizē, tad ir iespējams par nepatiesu ziņu sniegšanu, tad ir administratīva atbildība. Ja tie mēģinājumi jau ir atkārtoti un mēs redzam šo apzināto iespējams sastāvu, kur ir krimināla likuma pārkāpums jau sastāvs ar to jau nodarbojas izmeklētāji policijā, ja mēs no savas puses saskatām tādus riskus, tad mēs šo lietu nododam tālāk policijai, kur nu, tiešām eksperti, kas pārzina to lietu kopā jau ar prokuratūru, vērtē tā krimināla procesa visus atbilstošos aspektus. Un es varbūt pabeigšu, jā, un runājot par to administratīvu atbildību un kriminālu atbildību, tās vēsmas vispār, ko es esmu dzirdējis Eiropā un arī no ministrijām, ir tas, ka mums visdrīzāk, kad nebūs administratīva atbildība par sankciju pārkāpumu, jo to varētu traktēt kā mīkstināšanu, ja? Šo sankciju pārkāpumu mīkstināšanu un Eiropā visi iet uz to, ka tas būs krimināls pārkāpums. Paldies. Es varu arī to jautājumu, kas tika uzdots iepriekš par to, par to pārvietošanu, pārvadājumu veids vai nodrošina sankcionēta persona, bet tad laikam jāliek pēc kārtas. Pirmkārt, pēc vismaz publiski piemērs informācijas no skaidrojuma, kas sniegts no Eiropas iestādēm, ir to, ka Krievijas dzelzceļš nav sankcionēta persona. Jā, tur, protams, piemīt ļoti daudz sankciju risku, gan valdē, gan padomē, bet pat paši par sevi šo subjektu, viņš ir sektorālajās sankcijās 833. Regulā, bet viņš nav sankcionēts pilnībā. Bet, ja, piemēram, viņš būtu sankcionēts un viņš vestu jūsu preci, tad jāņem vērā jautājums, vai jūs ņem esat maksājis par šo pārvadājumu, jo viņš jau tāpat neko neved pats no sevis. Ja jūs esat norēķinājies ar šo personu, tad, protams, šis norēķins, un šis nevis preci ir tā galvenā atslēga šajā brīdī, bet tas, ka jūs esat pircis pakalpojumu no sankcionētas personas, jums par to maksājot, proti kaut kāda veida pārvadāšanas saistītu pakalpojumu. Bet kā vēlreiz uzsveru, šīs subjekts netiek uzskatīt šobrīd par sankcionētu, lai gan sankciju risku darbībā ir pietiekami daudz. Paldies, Liels Edgar. Vēl viens jautājums valstsieņēmuma dienesta speciālistam attiecībā uz tabakos un cigarešu importu, eksportu. Prezentācijā bija minēts, tad kā īsti ir tabaks un cigaretes ir pakļauts sankcijām vai nav? Nu, lūdzu norādīt gan par importu, gan par eksportu aspektiem. Lūdzu. Tātad par tabaku, cigaretēm un cigāriem un tam līdzīgiem izstrādājumiem, tas attiecībā uz importu ir aizliegums. Tās ir sankcionētas preces. Taču uz izvešanu šādas normas nav. Un Eiropā ražotās cigaretes šobrīd, cik man zināms, tomēr var izvest to. Un šīs sankcijas nav iedarbinātas vēl. Liels paldies, Ati. Tie arī ir visi jautājumi, kas šobrīd attiecās uz valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldi, līdz ar to liels paldies. Turpināšu ar jautājumiem Edgaram. Man liekas, viens ir tik klasisks jautājums zērinātam advokātam. Ko ieteiksi, ja komersants pats ir konstatējis, ka negribot nezinot pārkāpis sankcijas vai būtu ieteicams pašam pieteikties, lai netiktu uzsākts krimināla process? Jā, šis ir lielisks jautājums. Es paņu esmu arī vairāk reiti arī izteicies gan rakstveidā, gan mutiski. Nu, pareizā praksa, kas ir ASV praksa, ir tas, ka šāda pašatklāšanās, pašdeklarēšanās un attiecīga pasākuma veikšana nozīmē, ka personai netiek piemērots sods. Vai tā ir Latvijā? Neviens normatīvais akts nedod domāt, ka rezultāts būs labvēlīgs. Es personīgi gan esmu arī tādā situācijā bijis ar atsevišķiem uzņēmumiem un ieteikums ir bijis informēt, ka tā ir sanācis, esam atklājuši, novērsuši, rīkojušies, nu, un cerēt uz to, ka uz to labāko, ja tā var teikt, jo vissliktākais, kas var notikt, kā cits par jums noziņos. Nu, tad gan uz labāko jums laikam cerēt nevarēsiet, bet Latvijā prasītos vadlīnijas, līdzīgi kā tas ir ASV OFA gadījumā, ka kādos, pie kāda no apstākļu kopuma nav jēga piemērot sodu, pat ja pārkāpums ir bijis, kas motivētu atklāties un veikt pārmaiņas turpmāko pārkāpumu nepieļaušanai. Latvijā, diemžēl, vispār Eiropā kopumā šis jautājums nav ļoti labi atregulēts. Tā ka es laikam atturētos no labākā padoma, iespējams labāk ir ziņot, bet vai tas pasargās no krimināla soda, drīzāk, ka nē.
Paldies. Saistīts jautājums. Vai personai iestājas krimināla atbildība, ja tā neapzināta bez nodoma tikusi iesaistīta sankciju apiešanā? Šeit, protams, ir ļoti svarīgi saprast, kas ir šī labā ticība un godprātīgums. Šeit arī mums Latvijā varbūt nu, mums ir vajadzīgs zināms nodoms vai zināms darbību kopums, kas liecinātu par to, ka persona tomēr nav tā teikt, nejauši iekļuvusi šajā sankciju pārkāpumā. Bet tas, tie tādas frāzes. Svarīgākais tomēr ir, ka cilvēks ar to vien, ka es nezināju, nevar pateikt, ka tāpēc man nav jāpiemēr atbildība, jo principā no tā riska modeļa vai tā tiem darījumi, ko uzņēmums veids, vai viņam bija principā jābūt bija spējīgam identificēt šos konkrētos riska faktorus. Un apzināta neredzēšana, nevērība, neprasme, nepasargā no soda. Jo vienmēr jau var argumentēt, man jau nebija nodoma, nu vienkārši sanāca tur to preci aizvest tā, es vienkārši nepaskatījos, kur es sankcionēts, es jau nezinu, kur atmeklēt, ko sameklēt regulā. Nu, šie stāsti var būt bezgalīgi. Principā no komersanti tīpaši tiek sagaidīta pieteikama rūpība. Ja tas ir noticis tādā veidā, ka faktiski var saprast, nu, ka pat pieliekot saprātīgas pūles, nav iespējams identificēt, kura īsti ir tā persona garā īpašumtiesību ķēdē, vai tur ir bijuši virkni viltot dokumenti no trešajām personām, to tad tālāk var vērtēt. Un šīs personas labticība, bet tā vienkārši, man tā nejauši gadījās, nu, tas tik vienkārši nebūs. Tā kā tā labticīguma elements var tikt vērtēts, bet tur jāskatās, kādi fakti liecina, kā tas labticīgums ir izveidojies, ja tā var teikt. Paldies, Liels. Turpināšu ar jautājumiem par praksi, par vērtējumiem. Un Mareks jautā, vai Eiropas Savienības parauga prakses izpratnē attiecībā uz kontroli ir izšķirama institucionālā un ekonomiskā kontrola. Nu, jautājums jau labu laiku ticis diskutēts dažādos formātos, proti vērtējot Krievijas-Baltkrievijas amatpersonu vadītāju politisko ietekmi par savām valstīm un to valsts un pašvaldību iestādēm, vai šīs iestādes tāpēc ir uzskatāmas par sankciju subjektiem un kur ir tas nošķīrums starp arī valsts kapitāla sabiedrībām un kontrolas esamību neesamību. Nu jā, laikam pirmais secinājums būtu tāds, ka iestādes tas vien, ka viņi pati par sevi ir iestāde automātiski neliecina, ka viņi ir sankcionēti no tā vien, bet šis ir tāds ļoti sarežģīts jautājums ar to, ka ja mēs skatāmies tos pašus ASV Fincen vadlīnijas, tad vienmēr tiek uzsvērts, ka Krievijā un Baltkrievijā, nu, pārāk par Krieviju, bet Baltkrievija būtu līdzīga, ka politiskā un ekonomiskā dimensija ir grūti nodalāma. Jo visas personas, kas tur resursus un ir pie vāras, pēc būtības ir saistītas. Līdz ar to, ja mēs skatāmies uz klasisku uzņēmumu, kur amatpersona ieceļ Baltkrievijas prezidents, tas būtu vēl viens solis, bet nākamais būtu jāpastās, vai nav parasti nolikumos arī rakstīts ir tas, ka kāds no ministriem, kas arī ir sankcionēts, vai vadītājiem, kas arī bieži vien ir sankcionēts, nosaka arī koordinē praktisko operacionālo darbību. Tur pie 3 gadus vai 5 gadus plānu izpildi, kas nolikumos ir rakstīts, nolikumi publiski pieejami, gan viegli atrodami. Un, protams, vēl arī kombinācija var vērtēt, ko šis uzņēmums vispār nodarbojas, kas ir tas viņa risks. Tā, nu tā precīzi nodalītam ekonomikā un politikā, es laikam teicu, ka mēs tā nevarētu izdarīt, ir jāstāst no katras valsts specifikas, jo katrai valstī politiskās un ekonomiskās elites saaugšana ir pilnīgi atšķirīga. Es šādu nodalījumu strikti nenovilktu un katru gadījumu vērtētu pēc konkrētā nolikuma, pēc konkrētā pakalpojuma, kas tiek pirkts vai pārdots. Bet es teiktu, Baltkrievijā, man ir grūti iedomāties, kā var pamatot klasiska Baltkrievijas uzņēmuma neatbilstību sankciju, netiešās kontrolas elementi, ja viņam amatpersonas ieceļ prezidents un arī faktisko darbību kontrolē kāds no ministriem, un tas ir nolikumā tieši ierakstīts. Paldies, Liels. Nākamais praktiskais jautājums, mazliet jau sasaucas ar prezentācijā minēto, bet tomēr precizējot. Un ilustrējot tādu praktisku pieeju, ja tiek pieprasīts konta izraksts no citas valsts bankas, kur nav skaidri norādīti partneri, vai ir iespējams paļauties uz klienta rakstisko ziņu par darījumu partneriem, ja ir aizdoms tieši par sankciju apiešanu? Nu, es pieņemu, ka tas varētu būt tālākais, kam viņi tālāk ir pārdevuši šo preci. Noteikti Latvijas uzņēmums ir vedis uz valsts X uzņēmumam preci, un tad viņi tālāk ir pārdota kādam citam. Nu, ar vienu rakstisku apliecinājumu laikam būtu pamaz. Protams, rakstisks apliecinājums varbūt varētu būt pietiekams, ja
mēs saprastu, ar ko vispār no publiskās informācijas, ar ko šis uzņēmums strādā, vai tā ir paaugstināta jurisdikcija, vai viņš ir sens uzņēmums, kāda viņam vispār ir politika, ko var redzēt arī no mājaslapām. Tā kā tur būtu vairāku faktoru kombinācija, vai šis uzņēmums, viņš ir šīm apliecinājumiem visticamāk var ticēt. Nu, piemēram, ja šim uzņēmums reģistrēts Turcijā, Vidusāzijā vai Emirātos, visticamā, un viņš ir nav ļoti sen dibināts, par viņu daudz informācijas nav, viņa apliecinājuma nevar ticēt principā. Ja tas būtu uzņēmums, kas, piemēram, ilgstoši darbojās, piemēram, Eiropas Savienībā, pasaulē ir pazīstams ar saviem kvalitātes standartiem un transparenci, šim apliecinājumam vēl varētu izvirzīt kaut kādu ticamības pakāpi. Un konta pārskats arī ar konta pārskatu vienmēr jābūt uzmanīgiem, jāatcerās to, ka ne visam arī, kas konta pārskatos, nu, varu par sankcijām, tas nebūtu tik precīzi, bet par AML ir tīpašas, ka nevienmēr pats konta pārskats ir labākais, kas dod komfortu. Bet, protams, ja tādu var iegūt, tas būtu ideāli. Un tur, ja tas neliecina, tad es neņemtu vērā rakstīt apliecinājumu. Paldies, Edgar, un noslēgšu ar šīs dienas vienu no populārākajiem jautājumiem bez sasaistes ar konkrētu gadījumu. Proti, ja NATO dalībvalsts uzlikusi sankciju sadarbības partneru padomas loceklim, vai sadarbība ar šo partneru drīkst turpināt? Kādi ieteikumi no tavas puses? Jā, pirmkārt, laikam es sākšu ar nedaudz kliedēt to. Es pat atļaušos teikt nelielā putru daudzu juristu galvās, kas ir saistībā ar NATO valstu sankcijām. Šodien jau viens tāds jautājums bija. Pirmkārt, mums jāsaprot, ka sankciju likums nosaka, ka ir jāievēro arī Ziemeļatlantijas organizācijas līguma valsts sankcijas, ja tām valstīm ir būtiski ietekme uz finanšu kapitāla tirgu. Pirmkārt, tas attiecās uz visiem subjektiem, nevis tikai uz kredītiestādēm šis uzstādījums. To, kurām valstīm ir būtiska ietekme, nosaka FKT, tagad Latvijas Bankas, agrāk FKT kā noteikumi. Un noteikumos ir divi punkti. Viens, kas pasaka, tā ir tās NATO dalība valstis, kuru valūta ir nozīmīga starptautiskajā tirdzniecībā. Nu, tur daudz nav jāmeklē, tā ir viena dolārs. Un pārējās valstis NATO dalība valsts sankcijas ir saistošas tikai tad, ja jums ir kāda ekspozīcija uz šo valsti, filiāli, piemēram, vai sadarbība ar šo valsti, vai līgumiski, tas noteikts jūsu līgumos. Uz šīs OFAC, ja NATO dalībvalsts sankcijas OFAC kā VKSV un UK kā viena no citām, piemēram, NATO dalībvalstīm, ir saistošas mums, tad OFAC sankcijas mums ir saistošas tikai maksājumos, publiskajos iepirkumos, un tiesas spriedumu izpildē, kā likumā tieši ierakstīts pārējos gadījumos, šo sankciju ievērošana ir tieši pakārtota veselajiem saprātam, proti, ja jūs nevēlaties iekļūt sekundārās sankcijās, kā to var izdarīt šo dažu Latvijas uzņēmu, un ko arī Kristaps no rīta rādīja, šodien pa dienu rādīja kādus piemērus, tad jūs viņus ievērosiet jebkurā gadījumā. UK sankcijas nav to NATO valstu blokā, kuras ir obligātas Latvijā. Izņemot gadījumu, ja jūs ar līgumu to esat pielīguši, jums ir kāds finansējuma partneris to uzlīdz par pienākumu, jums paši tad darbojaties UK caur īpašniekiem valdes locekļiem, piemēram, vai jums ir filiāle tur. Tas vien, ka kāda persona ir sankcionēta UK, Latvijā šai personai nekādas papildu sekas nerada, un arī uzņēmumi, kas Latvijā vienkārši strādā ar vai amatā nodarbina UK sankcionētu personu, pats par sevi nav sankciju pārkāpums. Bet, kā es teicu, ir jāskatās, vai nav kādas specifiskas nianses no finansējuma viedokļa, dalībnieka viedokļa, valdes, vēl cita locekļa viedokļa, kā UK jurisdikcija attiecinās uz Latviju no UK personas puses, ja viņi būtu iesaistīti uzņēmumā, vai finansējuma puses. Bet tā ģenerāli no publisko tiesību viedokļa nav saistošs. Ja šis uzņēmums vienkārši strādā Latvijā, nekāda sakara ar UK nav, nu tad tas neko nekaitē. Bet, kā es saku, ieteicams būtu viņām vismaz pasakot līdzi, un otrkārt pārliecināties, ka nekādas saiknes jums pašiem ar apvienoto karalisti nav. Paldies, liels Edgar! Ar atbildu šo jautājumu arī noslēdzam mūsu šodienas semināru. Bija patiesi prieks un liels paldies runātājiem par noderīgo informāciju uzņēmējiem, lai nodrošinātu atbilstošu savu risku pārvaldību attiecībā uz darījumiem, preču, importu, eksportu uz un no paaugstinātām sankciju apiešanas riskam pakļautām jurisdikcijām. Neskatoties uz to, ka semināri viennozīmīgi ir noderīgi sniedz nepieciešamās zināšanas, varu tikai novēlēt, ka cerams jau tuvā nākotnē tie vismaz šādā griezumā vairs nebūs nepieciešami un sankcijas sasniegs savu mērķi un apturēs Krievijas agresiju Ukrainā.
Līdz ar to arī noslēdzu aicinot tik vienu ievērot sankcijas, vērtēt savus riskus, nodrošināt, ka jūsu darījumi, jūsu bizness netiek iesaistīts sankciju apiešanas ķēdēs un visi kopā mēs varam sasniegt mērķi, atjaunot starptautisko mieru un drošību. Semināru materiāli, gan video ieraksts, gan prezentācijas būs pieejams Finanšu nozares asociācijas un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras mājaslapās, tāpat kā arī jau iepriekšējo semināru ieraksti un prezentācijas. Vēlreiz liels paldies runātājiem, liels paldies jums klausītāji. Visu labu!